Labrīt, uzņēmēji, labrīt, dāmas un kungi. Labrīt, visi, kur mums skatās TVNet tiešraidē. Man ir tiešām gods atklāt nu jau 11. Fórumu, kurš ir veltīts ēnu ekonomikas samazināšanas pasākumiem. Un mani sauc Jānis Enziņš un esmu Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras valdes priekšsādātājs. Jāsaka, ka tiešām daudzu gadu garumā kopā partneri, tātad LTRK, SSE, Rīga, organizē šo te fórumu, lai diskutētu par to, kas ir darāms, lai ēnu ekonomiku mazināt Latvijā, un kā katru gadu nenogurstošais pētnieks Arnis Sauka mums prezentē aktuālos datus ēnu ekonomikā, un Arnis ir šodien arī kopā ar mums, un pēc maz brītiņa prezentēs aktuālākos datus, bet daži ievadvārdi. Ja mēs raugāmies uz šiem te ēnu ekonomikas mērījumiem, kuri tiešām ir jau 11. Gadu, nu, ir viena lieta, ko mēs nevaram nepamanīt. Mēs vēl, kuram nezinām, kādi būs jaunākie rezultāti, bet pēdējie 10 gadi faktiski mums uzrāda to, ka situācija stagnē vai īstenībā pat ir pasliktinājusies pēdējos 10 gadu garumā. Un te tiešām nāk prātā, man ļoti patīk viens domātājs, Edvards de Bono, viņš gan nesen aizgāja aizsaulē, bet viņam ļoti daudz lieliskas grāmatas. Un man patīk, viņš izskatās ļoti vienkāršot. Un viena no tēzēm, kuru viņš min saistībā ar laterālo domāšanu, ir tā, ka, nu, ja jūs to bedri esat sākuši rakt neīstā vietā, tad tas, ka jūs tur sēžat tajā bedrē un turpinat viņu rakt dziļāk, jūs to situāciju neatrisināt. Faktiski, jums ir jāspat, ka jums jārok vienkārši kaut kur citur. Un tas ir diezgan loģiski un saprotami. Un manuprāt, šis ir diezgan trāpīgi, ja mēs raugāmies uz to, ko mēs darām vai ko mēs nedarām attiecībā uz ēnu ekonomiku. Acīm redzami, mums ir jārok kaut kur citur. Un runājot par to rakšanu kaut kur citur, man šķiet ir vismaz divi virzieni, kuros, es ceru, arī šodienas diskusijā mēs pieskarsimies. Viens ir tas, ka acīm redzami mums ir jādomā par to, vai viss šī matrica, šī sistēma, kādā veidā mēs organizējam darbu ēnu ekonomikas mazināšanas, ir pareizi vai nepareizi, šķietam, kad ir nepareizi. Un te ir jāņem vērā, ka nu, tas nav tikai valsts ieņēmuma dienas, tā ir vesela sistēma, kas mums ir faktiski jābūvē mazliet savādāk. Un otra lieta, ja mēs raugāmies savukārt uz saturiskajiem pasākumiem, arī tur acīm redzami mēs par daudz laika un enerģijas veltam nu, dažādu cēloņu apkarošanai un mazāk fokusējamies uz dažādām cēloņiem. Un tas ir līdzīgi, kā Covid laikā jau mēs visi esam kļuvuši par tādiem milzīgiem medicīnas ekspertiem, vai ne? Un faktiski tas ir kaut kas līdzīgs, ka mēs mēģinām nosist temperatūru vai mēģinām dzert kaut kādus pretsāpju līdzekļus, lai gan tas cēlons ir kaut kur citur. Ja? Un arī šeit, ēnu ekonomikas kontekstā, cēloņi ir jāmeklē. Tā sarežģītība, ka cēloņi ir ļoti daudz, vesels vagons, un faktiski mums viņiem visiem pretī vajag atrast nu, kaut kādas risinājumas, lai tos cēloņus novērst. Tad arī mēs tiksim uz priekšu. Jāsaka, vēsturiski mums ir nu, ļoti daudz tēmas saistītas ar nodokļu politiku, ar dažādām tādām lietām, ar finanšu ministriju. Un cik nu es atminos, un šķiet esmu bijis visās ēnu ekonomikas konferencēs kopš pirmsākumiem, tad ar finanšu ministra klātbūt mums vienmēr ir gājis diezgan bēdīgi. Šķiet kaut kad ļoti, ļoti sen. Bija Andris Vilks, es atminos, tas bija nu, ļoti sen, iedomājieties, Andris Vilks, finanšu ministrs, tas bija tiešām sen. Es atminos, ka bija Dana Reizniece Ozola, vairāk, godīgi sakot, es nevienu neatminos, bet šī reize ir patīkams izņēmums, un šoreiz mums ir jaunais finanšu ministrs Arvo Sašrādiens arī šeit klāt. Līdz ar to mēs ceram, ka visaugstākajā līmenī mēs šodien tiešām padiskutēsim par ēnu ekonomikas jautājumiem, un kas ir pats svarīgākais, mēs ne tikai nu, parunāsim, bet mēs tiešām atradīsim kāds risinājums, un tas jau pēc maza brīža, pārfrāzējot lielisko Jānu Domburu, tad laiki mainās, bet jautājums paliek. Kas notiek ar ēnu ekonomiku? Tas no manas puses viss, bet stādu priekšā un nododu mikrofonu lieliskajam pētniekam profesoram Arnim Saukam, lai prezentētu jaunākos ēnu ekonomikas datus ar aplausiem. Paldies, Jāni. Lieliskais, nenogurstošais, skaisti vārti, lai mums arī tik jauka ar ēnu ekonomikas mazināšanu.
soktos pirms diskusijas, kā jau tika iepazīstināts, man ir tas gods prezentēt pētījumu, ko mēs ar Tālu Putniņu kopā jau veicam no 2009. Gada, tātad nu, diezgan sen, un iepazīstināt ar jaunākiem datiem. Es palūgtu prezentāciju uzlikt. Un vēlreiz paldies Enziņa kungam par ievadu vārdiem, paldies Latvijas Tirdzniecības rūpniecības kamerai par ilgstošu sadarbību un cilvēkiem, kas ir šeit, kas ir ilgstoši arī šeit, un arī šodien ir atveduši laiku, lai diskutētu par netik skaistu jautājumu, kā hokeja izlases panākumu, protams, bet arī ar šo mums ir jātiek galā, tā skaitā, lai būtu hokejistiem jaunajiem un arī esošajiem vairāk naudas. Tātad es iepazīstināšu ar ēnu ekonomikas indeksu Baltijas valstīs galveniem rezultātiem. Šis indeks balstās uz tās pašas metodoloģijas, kur mēs esam izstrādājuši ar manu kolēģi Tālu Putniņu, ko mēs kopā arī šo ēnu ekonomikas pētījumu veicam. Metodoloģijā es neiedziļināšos, esam par to daudz runājuši, metoda ir viena tā pati un līdzīgā veidā, tādā pašā veidā, kā iepriekš mēs arī mēram šo ēnu ekonomikas fenomenu uzsvēršu, fenomenu, ko ir grūti precīzi izmērīt, un tur varētu būt plus mīnus uz vienu uz otru pusi skaitļos, bet nu, dinamika mēs pilnīgi noteikti varam droši teikt, kad šis indeks rāda arī aptuveno lielumu, cik nu, to var aprēķināt. Un šie arī ir galvenie rezultāti. Droši vien, ka viens no svarīgākajiem slaidiem šodien mēs redzam, ka ēnu ekonomika Latvijā nu, parādās mīnus 0,1%, bet principā statistiski varētu teikt, ir turpat, kur bijusi, nav labas ziņas, nav sliktas ziņas. Lietuvā kaut kas notiek ar ēnu ekonomiku nelabā nozīmē, un mēs redzēsim arī no nākošajiem slaidiem, tur ēnu ekonomika lielā mērā palielinās un arī pēc šī slaida, un ja mēs arī skatāmies dinamikā, tad pēc būtības Latvija, Lietuva ēnu ekonomikas ziņā ir principā turpat, savukārt Igaunijā ēnu ekonomika ir būtiski mazāka. Viens no diskusiju, iespējams, jautājumiem, ko tad darīt, lai mēs varētu no sākuma, nu, vismaz mēģināt tuvināties Igaunijas līmenim. Apokšņa algas gan Latvijā, gan arī Igaunijā joprojām sastāda apmēram pusi no ēnu ekonomikas kopējā apjoma, tātad vienalga, ko mēs darām, apokšņa algas ir jāmazina. Lietuvā šis ir mazliet savādāks, un ja mēs skatāmies apokšņa algu dinamiku, tad jūs redzat aptuveni no 2016. Gada aptuveni aplokšņa algas ir kāpušas un patreiz 25% ir tas, ko vidēji, lielākoties gan, protams, privātajā sektorā uzņēmēji izmaksā vai cilvēki saņem aplokšņās. Tātad, nu, daudz, vai ne? No kaut kurienes tā nauda nāk, un, protams, mēs arī varam droši vien diskusijā par ēnu ekonomikas perēkļiem runāt. Ienākuma neuzrādīšanas apjoms, te mēs redzam pozitīvu tendenci. Lietuva, Latvija ir apsteigusi un tie cipari ir jau labāki. Nu, Igaunijā joprojām labāki, bet nu, 16,3 tātad nav tik daudz kā aploksnes. Arī darbinieku neuzrādīšanas apjoms Latvijā ir zem Igaunijas līmeņa 11,1%. Mūsu dati rāda, nu, atkal Lietuvā ir strauši kāpums šim te fenomenam. Atkal droši vien viens no jautājumiem, par ko diskusijā būtu vērts runāt. Procenti no maksājumiem, lai nokārtotu lietas, tātad vispārējā kukuļdošana, mēs arī redzam būtībā ļoti līdzīgi. Latvijā ap 9%, 9,4%, Igaunijā mazāk, Lietuvā nedaudz vairāk. Un procenti no līguma summas, lai nodrošinātu valsts pasūtījumus, arī Latvijā ir tomēr augstāk nekā Lietuvā un Igaunijā. Ap 8% un attiecīgi 6,6% Lietuvā un 2,1% Igaunijā, ja, kas ir nu, priekš mums patreiz tāds diezgan grūti sasniedzams rezultāts. Par nozarēm sevišķi jāizceļ ir būvniecība. Es domāju, ka šis arī būs viens no diskusiju tematiem. Būvniecība bija kaut kāds laiks no 2016. Gada apmēram, kad vairākus gadus pēc kārtas, pēc mūsu datiem, būvniecībā ēnu ekonomika mazinājās. Pagājušo gadu, iepriekšējā gadā, mēs teicām, ka viņi atkal tur kāpj. Šogad mēs runājam būvniecībā, nu, būtībā trešā daļa, mazliet pat vairāk ir, un pat 3,2% vismaz pēc mūsu datiem, 3,2% būvniecībā ēnu ekonomika ir kāpus. Tātad nu, viena no nozarēm, par ko ir vērts runāt. Bet nu, arī redzēt, mazumtirdzniecībā ēnas ir liels, un tur droši vien ir gan ģeopolitiskā, gan inflācijas, gan citas ietekmes, arī diskusijas jautājums. Tā. Pavisam īsi vēl par statistiski nozīmīgi ietekmējušiem faktoriem. Neapmierinātība ar dažādu institūciju darbu ir tas, kas nu, ir viens no dzinuļiem ēnu ekonomikai.
Un, nu, piemēram, apmierinātība ar valsts saņēmumu dienestu, arī nu, mums ir valsts saņēmumu dienestu pārstāvis šeit, arī ģenerāldirektori. Nu, mēs redzam, ka nu, nav jau tik slikti. Skalā no 1 līdz 5, tas ir 3,6, ļoti līdzīgi Latvijā, Lietuvā, Igaunijā, nu, tas apmierinātība ar valsts saņēmumu dienestu ir augstāk. Neviena cita institūcija, ko mēs mēram, apmierinātība nav tik augsta. Lai gan tiek, protams, arī saņemt vien daļa kritikas arī par valsts saņēmumu dienestu dabisku darbu. Apmierinātība ar valsts atbalstu nodokļu politikā, valdības nodokļu politiku, es atvainojos. Te mēs redzam arī nu, pat kāpumu jā, kontekstā, kad uzņēmēji nu, nav neapmierinātāk kļuvuši ar nodokļu politiku. Latvijā, skatīsimies, kas ir uz priekšu, droši vien nodokļu celšana, necelšana ir viens no jautājumiem ēnu ekonomikas arī kontekstā, par ko ir vērts debatēt. Un apmierinātība ar biznesa likumdošanas kvalitāti mēs arī redzam, kad ir nu, pietiekoši augsta ap trīnieku, nu, tātad ne labi, ne slikti, jā, trīs ir trīs. Un beigās ar valdības atbalstu uzņēmējiem mēs redzam, kad kopumā tā situācija ir arī apmēram tādā pašā zem trīs līmenī. Un visu beidzot, daudz mēs runājam par pieķeršanu, par sakām, mēs daudz runājam ar nodokļu morāli, respektīvi par to, vai uzņēmēji prāt izvairīšanās no nodokļiem vienmēr ir attaisnojumi, ja tāda iespēja rodās. Un te mēs būtībā redzam, ka skalā, kur viens nozīmē ļoti augstu nodokļu morāli un pieci nozīmē ļoti zemu nodokļu morāli, aptuveni mēs esam tā divnieku līmenī. Igaunija mazliet labāk, Lietuva mazliet sliktāk. Kas, nu, manuprāt, norāda uz to, ka nu, nav tā, ka uzņēmēji pavisam varītēm gribētu nodokļus nemaksāt. Ja? Tad tur ir viena faktora kopa, ārēja faktora, iekšēja faktora, mikro, makro, atkal diskusijas tēma, kas nu, vismaz vienu daļu dzen ēnās. Šeit es arī lieku punktu, vai pareizāk sakot, daudz punktu, un diskusijai nododu mikrofonu Jānim Domboram. Paldies! Paldies Arnim. Labdien visiem arī no manas puses. Tātad es daži dalībnieki tika pieteikti. Pieteikšu visus. Divi ministri ir klātesoši, finanšu ministrs Arvils Ašarādins un ekonomikas ministri Ilze Indriksone. Divi, ja mēs sākam ar politiķiem, divi deputāti. Andris Kulbergs, kurš ir Tautsaimniecības komisijā bez tieši posteņa ēnu ekonomikas apkarošanā un Saimā ar tieši posteņa ēnu ekonomikas apkarošanā vadot apakškomisiju Ildis Auguls. Valsts ieņēmuma dienesta ģenerāldirektori jau tika daļēji pieteikti Ieva Jaunzeme, ģenerāla prokurors Juris Stukans ir starp diskusijas dalībniekiem ilgstoši bijusi kā valsts ieņēmuma dienesta pārstāvi, nu, jau salīdzinoši ļoti neilgi kā finanšu ministrijā ēnu ekonomikas ierobežošanas koordinācijas departamenta direktora Dace Pelēkā. Viņai blakām ir tukšs krēsls, bija aicināts arī darba inspekcijas vadītājs, nezinām iemeslu dēļ viņš nav. Šai pusē savukārt ir uzņēmēju skats, nu, tad Jānis Enziņš jau ir pašpieteicies, līdzās viņam Ingzem de Grāpe, vairāk tā kā ar skatu no ražošanas un no Latgales specifikas iespējams. Pieteiktā būvniecība ir šodien jāpārstāv Guntim Aboliņam Aboltiņam. Un vēl ir arī Tirdzniecības rūpniecības kameras viceprezidenta Elīna Rītiņa mums sastāvā. Jā, vēl viena lieta, kas jāpjāsaka, ir tā kā mums politikā notiek strauja pasākuma, tad diemžēl divi dalībnieki tie, kur ministri, es nezinu, vai Kulbergkungam ir kas līdzīgs, bet vismaz diviem ministriem ir jādodās uz koalīcijas sanāksmi dažas minūtes pirms 11. Tas nozīmē, ka pēdējo pusstundu mēs par viņiem runāsim, nevis ar viņiem. Jā, mēs runāsim par viņiem un par to, kas viņiem ir jādara. Nu, vēl viena lieta, droši vien sākumā šajās ievadrunās netika pieminēta, ir jāpatur prātā, ka valdības darba kārtībā vēl aizvien ir un tuvākos mēnešos plānojas būt ekonomikas ierobežošanas plāna šim nākamam un aiznākam gadam izstrāde. To mēs droši vien noteikti pieminēsim. Rīt ir pirmais termiņš šai izstrādē, kad darba grupas iesniedz finanšu ministrijā savus mājas darbus. Mēģināsim to sarunu dalīt, nu, kaut cik strukturēt, skatoties no cēloņiem un pie tā, kas vainīgs un uz to, ko darīt, bet droši vien, nu, sākums ir pirmās reakcijas
uz tiem 26,5. Varētu varbūt uzlikt fonā, lai viņi vēl aizvien mums ir, uz tiem 26,5, kas neko nemaina. Nu, it kā mums plāni ir bijuši, mēs visu laiku apkarojām, ierobežojām, centāmies novērst un vēl aizvien esam tur, kur esam. Vai arī ir, protams, regulāri šie kritiskie skati, ka patiesībā šīs indekses nemaz realitāti tik ļoti precīzi neatspoguļo. Kāds ir pirmais novērtējums? Kā šis indekss ir vērtējams un interpretējams? Ašrādien kungs, droši vien jums jāsāk ir. Es ceru, ka tas mikrofons ir ieslēgts un darbosies. Labi, paldies, jā. Paldies nenogurstošam profesoram Sauka, kurš šos ilgos gadus arī to mēri, un arī paldies, kas... Tiem, kas to finansē šo mērījumu, tā kā mums esmēs ir kādas skaidrs indikācijas. Tas, kas te ir viena laba ziņa un viena slikta, tātad, ir tas, ka vismaz tas pieaugums pēc Covid krīzes, ko mēs vērojam, to mēs vērojam laikam lielā skaitā valsts, tas Latvijā ir apstājies. Protams, tā sliktā ziņa, vismaz, ja mēs skatāmies pēc profesoras augsts rādītājiem, tas joprojām mēs varētu vērtēt tā, to kā ļoti augsts rādītāji. Mēs, kad mēs Eiropas Savienības vidējos rādītājus, kaut kā 17%, tad šis ir relatīvi augsts rādītājs. Nu, un tad, protams, mēs varam iet pa segmentiem cauri. Ir daži, kas ir nu, maigi izsakoties struktūrāli. Mēs skatāmies, kas ir kukuļi un tādas lietas, kas jau ir smaga likumdošanas jautājumi. Un otri tad ir ekonomikā, kas ir, ko mēs redzam, joprojām, tā teikt, ekonomikas struktūras jeb ekonomikas produktivitātes dēļ radīt lielu daļu, kas notiek, un teiksim, neeksporta sektors mēģina kaut kādā veidā izdzīvot. Nu, to mēs redzam, kā tas notiek. Iesim detaļās. Izskrienam cauri pirmos novērtējumus. Viena laba, viena slikta ziņa vai citādāk? Nē, es domāju, ka tas ataino to kopējo noskaņojumu arī savā nu, būtībā gan uzņēmē vidū, gan arī iedzīvotāju vidū, ka jebkuras grūtības tiek mēģināts mazināt, izvēloties kaut kādas vienkāršākas risinājumus, un tas nozīmē, ka šī brīža esošā, varētu teikt, situācija nav nodrošinājusi to rīku darbību, kas jau ir izveidota. Es domāju, ir daudz lietas, kas ir patiesībā jau vismaz būvniecības nozarē darīts, bet nav, netiek izmantotas tās iespējas, kā saka, uzlabot šo situāciju tieši ēnu ekonomikas ziņā. Jaunzemes kundze, jūs esat dažreiz par šo indeksu tā drusku kritiski teikas, cik daudz viņš ir precīzs vai nav precīzs. Kas ir šī brīža vērtējums? Nu, es gribētu teikt, ka valsts ieņēmuma dienestam ir pietiekami daudz informācijas, lai pateiktu, ka jā, tāda tā patiesība ir. Un tas, ko es varu pateikt, to rakšanu, jā, es laikam jau divus gadus cenšos rakst citā vietā. Bet uzņēmēja organizācijas kaut kā nav vai sajūsmā par mūsu jaunajiem piedāvājumiem. Un es gribētu teikt, ka Saimā apstājās viss, kas vien var apstāties. Kā rezultāti, vai teikt, man nav nekāda liela pārsteiguma, jo tiešām mēs esam likuši lietā visu, kas ir, gan būvniecībā, gan citur. Un mēs piedāvājam jaunu pakalpojumu, kā teikt, groziņu, un tas neiet uz priekšu, tāpēc arī man nav pārsteigumu par šo Bet tad, rezultātu. Par to rakšanu, tad iznāk, ka Enziņa kungs sākumā teiktiem, jūs nepārāk piekrītat, ka jārok citur kaut kur. Jārok turpat. Piedāvāju rakt citur, bet neviens jau negrib citur rakt, saka, raksim te patās. No, izmantojot esošos resursus, varbūt kļūst labāk, nu nekļūst labāk, kā mēs redzam. Stukarn kungs, kā jūs redzat no likuma sargāšanas viedokļa? Nu, principā, ja mēs skatāmies to skaitļus, tad principā ir stabila situācija, un tas ir pozitīvi no vienas puses. Es gribētu, lai tas ietu uz leju, bet es piekrītu Jaunzemes kundzei, ka tiešām vairāki priekšlikumi, lai mainītu situāciju, ir iesniegti, bet, diemžēl, no ar to virzīšanu ir diezgan tā, uzmanīgi, un līdz ar to nu, tā situācija, ka mēs redzam uzņēmēju pat pieņem, ka ir izdevīgi krāpties, jo tas attaisnojas, un mūsu uzdevums panāk tā, lai tas neattaisnojas. Jūs piekrītat tai ziņā, ka Saimā nekustās? Nu, es teiktu tā, politikiem būtu jāuzklausa vai jāņem vērā ekspertu dotus priešlikumus, un principā nevis apšaubot, bet maksimāli atbalstot virzīt, lai mainītu regulējumu daudzos aspektos. Nu, divi deputāti, kuri dabūja tūlīt jau kritiku. Kas ir jūsu skats, kad jūs esat
Nu, labi, šī saima nav līdzatbildīga, bet principā politika līdzatbildīga. Gulbergkungs? Es gribēju teikt, ka tas ir likumsakarīgi, ka mums ir šāds rezultāts, jo mēs neesam pietiekuši nopietni šim lielajam ziloniem telpā pievērsuši uzmanību. Viņš visu laiku eksistē, bet mēs viņam ejam apkārt. Tas ir bijis vēsturiski. Un, te bieži vien jautājums nav vidlomā. Vids bieži vien var tikai apārstēt šo ēnu ekonomiku. Tur ir sistemātiski jājaucās jau ķirurģiski, ja mēs gribam. Nu, piemērs ir, kur, no kurienes es nāku, no transporta sektora, tad mēs arī veicam pētījumu savā sektorā un redzam, ka 10 gados nav mainījies praktiski nekas. Un, tas ir 1,5% no IKP, kur 4,4% no uzņēmumiem samaksā 48% no nodokļiem. Un tas nav mainījies. Ja? Un tādas sfēras ir vairākas. Ir vairākas, kas ir kritiski liels. Tātad tur ir 154 miljoni eiro atrodas ar PVN un sociālo nodokli saistītā ēnu ekonomika. Ja? Un 540 bruto alga, kur tu par 1200 eiro tu nevar atrast darbinieku, tas skaidri norāda, ka tā problēma eksistē ilgstoši. Un vids, es varu atbalstīt tajā ziņā arī vidu, vienkārši šādas kampaņas nepalīdzēs. Tur jāveicās jau sistemātiski, jāiejaucās jau nu, ķirurģiski. Un tas ir tas tie lielie darbi, tā vienkārši apārstēt nesanāks. Bet tas, ko es redzu, ka tā ir arī lielā iespēja. Īstenībā šī ēna ekonomika jau ir lielais mūsu iespēja. Un galvenais jautājums ir, mehānisms jau ir jāieļo. Tas mehānisms ir jāieļo un kaut kur šī te brīvais naudas līdzekļi ir jāiegūst. Tā eļļa kaut kur ir jāiegūst un jāķerās ir klāt arī nopietni tieši, kur to eļļu iegūt. Labi, pie ķirurģiskumu, nu, ja Kulbergkungs ir pirmo gadu politikā, tad Augļkungs ir daudzas gadus politikā. Tad, jā, cik tālu jūs piekrītat? Cik tālu jūs piekrītat tam, kas te izskan, tas ir arī jūs virzienā? Jā. Pirmām kārtām jāsaka skatoties arī Saukskunga pētījumu. Mēs redzam, ka tie pēdējie mums bija tāds liels kritiens uz leju, un pēc tam tie 10 gadi ar visiem mūsu plāniem tā īsti, nu droši vien, ka ir strādājuši, bet ne īsti tā, lai mēs sasniegtu to rezultātu, kas būtu, man gribētos, labāks nekā lietuviešiem un igauņiem, bet... Man liekas, ka tiešām es nedzirdēju, ko Enziņkungs teica par rakšanu citā virzienā. Tieši to viņš arī teica. Bet man arī liekas, ka tā šobrīd uzklausot arī to, kas notiek valdībā, finanšu ministrijā, citās ministrijās attiecībā uz ēnu apkarošanu, tad man liekas, ka mēs tā ejot šauri par nozarēm, nevis skatoties jautājumus horizontāli, panāksim kaut kādu labāku rezultātu. Man jau liekas tā, ja mēs visu laiku esam gājuši tur, nezinu, zobārstniecībā tagad aizlieksim pašnodarbinātas personas vai tur tādu vai tur tādu. Man liekas, ka vairāk ir šobrīd jāiet stimulēšanas virzienā. Jāskatās ir tai pašā migrācijas politikas virzienā, lai mums nestrādā. Mums ne tikai šobrīd caur Poliju cilvēki strādā Latvijā tai skaitā būvniecībā, bet šobrīd jau arī no Igaunijas. Tas nozīmē, ka mums tajā likumdošanā, kas te arī ir viens no jautājumiem biznesa likumdošana, nu, mums nav līdz galam kārtībā. Nu, tāpēc mēs arī saimā izveidojam šo ēnu ekonomikas apkarošanas apakškomisiju, lai mēs arī, teiksim, nu, tādā likumdevēja skatījumā redzētu to, kādā veidā pareizāk virzīt. Labi, iesim pie tām detaļām droši vien pēc tam. Palākās kundze, klausoties, ko pasaka politiķi, dažādi pasaka, un ko pasaka divu lielu atbildīgo iestāžu vadītāji, kas pasaka vēl atšķirīgi. Ko tad finanšu ministrijas tagad atbildīgā departamenta direktora saka, kur mēs ejam vai neejam? Droši vien, ka kā finanšu ministrs sākumā teica, laba ziņa un slikta ziņa. Laba ziņa tā, ka mēs neesam gājuši vēl dziļākajā ekonomikā un slikta ziņa, ka mēs esam turpat. Tas nozīmē, ka šobrīd ir jāsaprot, vai mēs pareizās lietas darām pareizi, vai mēs labas lietas darām nepareizi. Un tas, ko arī, manuprāt, Kulbergkungs pieminēja, ir jāsaprot, vai mēs to ziloni redzam visu kopumā, vai arī valsts institūcijas tai skaitā redz tikai katra vienu mazu daļu no šīta ziloņa, vai tā kopbilde veidojās. Iespējams, ka tas ir iepriekšējos gados arī viens no tiem kļūmīgākajiem soļiem bijis, ka katra iestāde ir gājusi šauri savu ceļu. Tā ir viena lieta. Otra lieta, kas ir arī jau iepriekšējos gados, gan es esmu teikusi, gan arī Jaunzemes kundze ir pieminējusi par to, ka
valsts ieņēmuma dienas nav vienīgais, kam ir jārūpējas par ēnu ekonomikas mazināšanu. Te ir arī nozarus ļoti liela iesaiste vajadzīga. Un šobrīd ekonomikas ministrija ir izvēlējusies šo te ceļu iet skatoties uz konkrētām nozarēm un vienlaikus neaizmirstot arī par horizontāliem risinājumiem. Var kritizēt, var atbalstīt. Es domāju, par to mēs pastrīdēsimies visticamāk pēc brīža. Jā. Bet ir jāiet uz priekšu šobrīd tik tajā ceļā, kurā mēs esam nosprauduši. Nu, tagad mēs to valsts politiķi un valsts puses noglausamies, tagad ko uzņēmēji saka. Vai tiešām laba ziņa ir tā, ka ēnu ekonomika nav vēl lielāka, vai tā ir laba ziņa? Nu, un par to rakšanu un visu, un ķirurģiju un visu pārējo, nu, būtībā tā kā sākam diskusijas daļu. Jā, man laikam nācies ir pie ikgadējā pētījuma. Ja ne visus 13, tad 10 noteikti piedalīties un sajūta, ka mīņājamies mēs tajā bedrē. Mīņājamies un nelecam no viņas ārā. Ko darīt, lai izlektu, vai mēs esam nākuši kopā un domājuši, gan aicinājuši premjeru mainīt pārvaldību pie ēnu ekonomikas apkarošanas, ka tas nav tikai uzdevumi plāna izstrādāšana Excelī, finanšu ministrijā un darbu uzdošana finanšu ministra valsts ieņēmuma dienestam, bet tā pārvaldības maiņa sākot no premjera, ka katra ministrija, kuras pārvaldībā ir iestādes, piemēram, labklājības ministrija ar darba inspekciju pārējās, kopīgi pārvaldīt strādā un strādā pie šī plāna un pie rezultātu, jo ir jācīnās gan ar cēloņiem, vairākas iestādes noteikti saprot, kur ir cēloņi, gan ar tām sekām, ko mēs redzam kaut vai uz ielām, jā, sastopot parastajā ekonomikā tādu. Tā kā viena būtiska lieta, lai mainītu pieeja, ir pārvaldība. Protams, ir daži atsevišķi instrumenti, ko Jaunzemes kundze pieminēja, kas uzņēmējiem var patikt vai nepatikt, vai fokus ir uz to, lai uzliktu lielāku birokrātiju tiem, kas strādā godīgi. Vai tie dati ir saprotami, vai arī tie instrumenti būs tādi, kas sit, ka mēs saprotam, mēs labāk paciešam varbūt kaut kādas papildus prasības, bet zinām, ka tas sitīs pa ēnām, jo par godīgu konkurenci tas traucē. Labi, noslēdzam to riņķi ar abiem pārējiem uzņēmējiem, kas ir jūsu vēl skats, un tad varam pastrīdēties. Nu, kopumā skatoties kara laika apstākļos, ja mēs esam turpat, tad faktiski varbūt nemaz nav tik slikti. Taču mēs esam ļoti izbrīnīts par būvniecības ļoti zemo sniegumu, gan izbrīnīts, gan pārsteigts vienlaikus, jā, jo sajūta šeit pat būvniecības komitejā kamerā bija daudz, daudz savādāk. Jā. Mēs no šeit, no iekšējienes redzējām, ka tomēr ir ļoti daudz uzlabojumu, pie daudz kā ir strādāts, un sajūta bija, ka vajadzēja būt uzlabojumiem, jā, bet ir faktiski pilnīgi otrādi. Tātad kaut kas nestrādā. Iepriekšējos gados ir ļoti daudz dažādi regulējumi, kas faktiski ir ieviesti un nu, kas pirmo šo efektu deva, ja, jo krita būvniecībā ēnu ekonomika no 40% uz 29%. Ja, un tagad kaut kas tā tad ir noticis un mēs pēdējos gados atkal slīdam atpakaļ. Kas noticis? Jums nav izskaidrojumi? Ja, es domāju, varētu būt viens ir pieraduši, tātad regulējums bija, ja, tātad nobijās, aha, bet nekas nenotika, ja, un varbūt sākam atkal kaut kur, teiksim, slīdēt apakaļ pārkāptie to, ko nevajadzētu darīt. Ja. Tātad es domāju, ka kontrolē un uzraudzībā varētu būt viens atrisinājums, un tad ir ļoti daudz idejas kopā ar ekonomikas ministriju, ko mēs jau esam strādājuši, kur varētu konkrētas lietas izdarīt arī vēl uzlabot. Labi, vēl viens skats no uzņēmējiem. Paņemiet mikrofonu, jums tur daudz viņi ir. Jā, vispirmām kārtām, tomēr gribētos teikt tā, nekrīt, bet mēs esam apstājušies augstākajā starp pēdējo 10 gadu laikā līmenī. Ja? Nav labi. Mēs, protams, varam teikt visādi iemesli, kara apstākļi un Covid un wellness, ja? Tomēr fakts paliek fakts, ka mēs esam apstājušies augstākajā līmenī. Mums ir daudzi darbi darāmi. Tāpēc atsaucoties uz Jaunzemes kundzes minēto, ka tiek mēģināts rakt, un tiešām man jāpauž bažas par to, ka
labie uzņēmēji, kuri maksā, tie ir vairāk apdraudēti, un tāpēc ir šī te pretstāve. Un tā bija arī mana personīgā izjūta, ka es klausījos par jūsu nākotnes plāniem. Tāpēc, savukārt, es gribētu uzteikt ekonomikas ministrijas nesen izstrādāto piedāvājumu. Es ceru, ka līdz finanšu ministrijai arī tas ir aizgājis un apspriests. Tur ir ļoti daudz labu iestrāžu, kā veicināt uzņēmējdarbību. Un šeit es runāju par Latgali. Latgalē mums ir vairs tikai 10 lauksaimniecības uzņēmumu, kur ir pietiekami lieli, ap 50 cilvēkiem un vairāk. Mums ir tikai kādi 10, pat mazāk, mums ir 5 uzņēmumu, rūpniecības uzņēmumu, kas ir virs 50 miljoniem. Mums, tad, ja man jāskaita uzņēmumu skaits, kas ir virs miljoni, ir tikai ap kādiem 25, mēs esam sīki un nevarīgi. Mums ir jāveicina uzņēmējdarbība. Ne visā hokejā esam nesīki hokejā, un varīgi. Aizceramies aiz šitā, un tagad attīstam to diskusiju. Lielie ir vairāk apdraudēti. Ko jūs sakat? Labie piedošana, ne lielie piedošana. Es gribētu teikt, ka es mēģinu atrast pieklaigu vārdu šobrīd. Jā. Nu, var arī necenzēt to. Sakat, jā, tā domājat. Jo nevelti vēl ziņām dienas ir izveidojuši šo segmentāciju vai grupēšanas sistēmu, pēc kuras atvainot lielajiem, kur maksā normāli salgas. Labajiem, tikam lielo labajiem, tikai. Nu, jā, tiešām ļoti reiz nepamatoti. Tātad visi, kuriem ir nav nekādu risku, jā, kuri apšanos zaļi, un mēs sakam, kāpēc zaļi, pēc ka reitings visdrīzāk būs zaļā krāsā un sliktais būs oranžā, tātad tur nemaz uzņēmumi ar normālu pašu kapitālu, normālām algām, normālu apgrozījumu, normālu nomaksu disciplīnu, viņu vispār tai radarā nav. Tādēļ man ļoti žēl, ka jūs esat sadzirdējusi tādu ziņu. Es ļoti labprāt ar jums individuāli izrunātu, kā šī sistēma darbojās. Šī ir tēma, ko jūs sākumā teicāt, ka nu, uzņēmēji ne tā kaut ko uztver, vai tas ir vēl kaut kas cits? Jā, es domāju, ka tā ir viena no tēmām, ko ne tā uztver. Precīzāk, nu, tā ir tēma, ka principā man nepatīk tā jūsu statistika, tāpēc viss ir nepareizi. Tā ir viena no tām lietām. Es domāju, ka ir ieguldīts pietiekami daudz darba tajā, lai pirmkārtām parādītu uzņēmējiem, kāds tad būs tas, kā viņš tīri no tādas nodokļu nomaksas veicināšanas izskatās, ja, un tur tiešām ir tie uzņēmumi, kuriem ir laba nomaksas disciplīna, labs viss šis stāvoklis, viņi vispār nav radarā. Radarā, diemžēl, ir liels skaits negodīgu uzņēmēju. Kāpēc es uzreiz saku negodīgu? Tāpēc, kā jau pirmšķietami skatoties uz viņu algu līmeņiem, to, ka viņi regulāri kavē nodokļu nomaksu, tas, ka viņi neiesniedz gada pārskats, viņi neiesniedz, norāda uz to, ka viņiem ir būtisks problēmas. Cik liels procents ir tas, ko jūs tikko nosaucāt negodīgie, kas ir radarā no visiem? Es teikšu, tādi ar riskiem ir vismaz viena trešdaļa. Ein ekonomika 26,5, jā. Enziņkungs? Es varbūt jā, trijos vārdos par to, kam mēs nepiekrītam, jā, un kas ir tā jaunā bedra, ko valsts ieņēmuma dienas te plāno rakt, jā, turpinot to tematiku par rakšanu, jā. Tad tā ideja gaužām vienkārši. Pēc valsts ieņēmuma dienas kritērijiem tad tiek izveidots nu, vidējās algas līmenis noteiktā profesijā, un ja valsts ieņēmuma dienests redz, ka konkrētajam uzņēmumam alga ir zemāka 80% no šī līmeņa, tad valsts ieņēmuma dienests vienkārši piestāda rēķinu. Kolosāli, nu, es jebkur tā gribētu, vai ne? Nu, tas ir tas, ko mēs neatbalstam, tā vienkārši iemesla dēļ, ka nu, tas ir ārprāts. Tā ir faktiski sodīšana bez nu, kaut kādas tiesas. Ja? Tas, par ko mēs visu laiku runājam, mēs runājam, meklējam cēloņus un tur veicam tās korekcijas. Bet tad kur citur jārok? Kādos citos cēloņos? Ir jāmeklē cēloņi. Nu, mēs piemēr pēc, ja kāds maksā kukuli par to, lai lietas nokārto ātrāk, tad uztaisam, lai to publisko pakalpojumu var saņemt uzreiz kā CSDD, lai nav par ko maksāt. Nu, piemēram, pēc. Novēršam cēloni, mums pazūd, ja kāds saks, un tā mēs varam turpināt jomu pa jomai. Mums ir kaudzēm priekšlikumu, piemēram, pēc.
Mēs esam, nezinu, ilgstoši runājuši par jauno vecāku šiem pabalstiem, ja? Ja cilvēks turpinot strādāt, pazaudē faktiski lielāko daļu no šī pabalsta, tad dabiski, ka viņš meklēs iespējas kaut kur piestrādāt nelegāli. Nu, atrisinām to. Labi, starp šiem diviem viedokļiem, Indrikšanas kundze. Jā, mans viedoklis droši vien ir kaut kur pa vidu, bet es šobrīd gribēju uzsvērt par to rakšanu un to piemēru, kas izskanē no uzņēmēja puses par šo te, kā es teiktu, vidējo temperatūru nozarē, ko valsts ieņēmuma dienests vērtē. Es arī esmu personīgi no trīs uzņēmējiem tiekoties klātienē uzrunāt, un ir stāstīta šī pieredze, kas uzņēmumi reģionos, viens Latgalē, viens Kurzemē, piemēram, un nozare ir, piemēram, metāla apstrāde, kas var būt ļoti atšķirīga. Ir lielās metāla apstrādes uzņēmumi digitalizēti, robotizēti, un ir tādi, kas strādā gan kā mākslinieki. Nu, un nebūs, un laukos tas notiek, un nebūs vienāds ne atalgojums, nu tā vidējo temperatūru mērīt slimnīcā nevar, un tā arī nevar vidējo atalgojumu. Jūs tagad domājat, sakat, ka nepareizi tas radars strādā. Nē, es nerunāju, ka radars ir slikts, bet kā viņi izmanto. Tā ir tā nākamā lieta. Radars ir labs, jo tad var ļoti labi vērtēt gan reģionāli, tur būtu jābūt kaut kādiem citiem vēl mērinstrumentiem. Un otrs, ka mehāniski izdala atalgojumu kopējo nodarbināto skaitu, nepaskatoties, piemēram, cik tie darbinieki strādā pilnās vai nepilnās slodzēs, kas arī ir ļoti plaši izplatīts lauku reģionos. Cilvēki vairs nestrādā vienā darbietā 8 stundas dienā. Ļoti daudz cilvēki mums jādomā ir par birokrātijas tieši tā, es teiktu, mazināšanu, par elastību arī darba tiesiskajās attiecībās un ātrumu, kā to var izdarīt, jo ļoti daudz cilvēku strādā vairākās darbietās. Nu, faktiski ir jādod iespējas ērti vienkārši pieņemt darbinieku darbā arī, un līdz ar to arī varbūt mazināt tos riskus, kas bija ar darbinieku neuzdāvīšanu. Ir iebildumi no tās puses? Kamēr jūs ņemat mikrofonu, Kulberga kungs ilgi netika pie vārda. Jā, es gribēju teikt, ka es domāju, ka uzņēmējiem ir, es tā kā neesmu... Vēl aizvien, jā, nevaru pārkvalificēties. Tas ir interešu konflikts. Uzņēmējiem ir viena, ir jāsaprot, ir vēsturiski pieredze ar vidi, tāpēc ir bažas par šādu te vispārīga normatīva piemērošanu, kā tas dzīvē pēc tam tiks piemērots. Es domāju, tā problēma ir, ka mums ir vietas, kur ēna ekonomika ir ļoti maza, kur šī te problēma neeksistē, un ir vietas, kur eksistē diezgan milzīga šī starpība starp reģioniem un Rīgu, tai skaitā, piemēram, metinātāji, viņš var būt no pilnīgi maz kvalificēt uz pilnīgi ļoti kvalificēt, un šī te piemērošanas jautājums ir būtisks. Bet ir viens piemērs par būvniecību, kur īstenībā valsts pat iesaistījās ēna ekonomikas kultivēšanā. Būvniecība saskarās ar milzīgu inflācijas aspektu, tā ir skaitā arī spiedienu uz algām, bet valsts nebija pietiekuma, un tā kā tur sastāda ļoti liels apjoms valsts pasūtījuma, valsts bija ļoti nefleksibla saistībā ar cenu kāpumu piemērošanu. Un rezultātā naturāli dabīga tendence meklēt risinājumus, lai izpildītu šos valsts pasūtījumus. Un kur tos meklēt? Ir nenomaksāt nodokļus. Tas ir dabīga realitāte. To, ko Igaunija un Lietuva diezgan fleksibli piegāja šai lietai un nestimulē šo te ēna ekonomiku. Tā kā tas ir viens no piemēram, kur valsts var būt fleksiblāk un gudrāk. Papildinot par to, kāpēc uzņēmēji iebilda. Ieņēmuma dienas sistēma EDS patiesībā nestrādāja valdzību un atbilstoši vairākus gadus. Bija kļūdas, mēs zinājām, ka uzņēmēji, kuriem nav nodokļu parādi, viņi tur parādījās, bija ieviešana un tamlīdzīgi. Un tagad plānojot vienkārši ieviest jaunu reitingu bez tāda pilotu sistēmas un pateikt, par to būs nodokļu rēķins, tas ir tas bažīgākais. Mēs piedāvājam pilotu. Lai iet pilots, bija nozars, kurš pat ir gatavs uz savu nozaru izmantot šādu pilotu projektu, ka patestēt, kā tas varētu būt. Tas ir cits stāsts, nevis ieviest uzreiz regulējumu. Jo varbūt pat Rīgas ir labs, bet tikai tad, ka viņš ir pārbaudīts un strādājis. Šobrīd pat šos reitingus nezin neviens uzņēmums, jo viņi vienkārši nav. Saugskungs, te gribu ko piebilst vai iebilst? Es varbūt divus virzienus. Vienu virzienu tomēr atbalstot Jaunzemes kundzes to, ko teicu, jo valsts pētījuma programmu vadot, arī mēs skatījāmies vienā aspektā par to, kādā veidā izķert nu, negodīgos cilvēkus. Un man tiešām būtu ļoti žēli izrādītos, kad ir tā, kā Enziņa kungs teica, ja, kad nu, uz tik vienkāršiem kritērijiem, bet manā, nu, es pats tur biju klāt, un es ļoti labi zinu, kad, piemēram, valsts dienas un tas, ko mēs ieteicām darīt, izmantojot mašīnu mācīšanās metodas, tas nav tik vienkārši. Tur ir auditori dati, tas nav viens kritērijs, dēļ kā, kāpēc valsts dienas iet un neiet. Cits jautājums ir, kā valsts dienas to dara, varbūt par to var diskutēt, bet tur tā analītika ir bišķiņ dziļāk. Man liekas, ka šis ir ārkārtīgi novienkāršots, kā mēs šeit diskusējam. Datus vajag, un tur es tomēr esmu valsts dienas pusē, tie dati daudz vairāk nekā viņi bija. To es roku liekot uz sirds saku, jo es tiešām to zinu. Bet ja mēs runājam par tiem faktoriem, kā tad ar to cīnīties, nu divi uzreiz nāk prātā.
horizontālās pieejas, tur šitās te nozara pieejas, par to mēs droši runāsim. Viena lieta, runājam uzreiz. Darba spēka trūkums. Ir būtiska problēma. Nu, būtiska problēma, kas dzen gan būvniecību, gan citus. Vienkārši nav cilvēki. Skaidrs, ka viņus ievada vai nu caur Poliju, vai nu caur Igauniju. Ir jāpieņem, ja ar vienu būvnieku mēs ar TVN portālā runājam. Viņš saka, no 40 uzņēmiem, ko viņš, no 40 darbiniekiem, kas viņam ir 20 pēc mēneša nepārspēlējot, ir pilni paskastīti ar tiesas pavēstājiem. Viņš saka, kā es viņam, viņš nevar samaksāt tiem cilvēkiem. Vai nu viņiem ir kaut kāda kredīta, vai nu viņiem ir kaut kāda alimenta, vai vēl kaut kas, tur galīgi niet. Otra lieta, tas milzīgais cēlons, par ko mēs runājam, kurš ir labs, slikts uzņēmums. Bet ja mēs runājam par pāris miljardiem, tad no kurienes viņi nāk? Un ir kaut kāda, nu, es sapnī redzēju, ja, pieņemsim, kad vismaz tā runā cilvēki, kas nenāk šeit un nerunās, kad ir arī caur to pašu Lietuvas robežu, kad ienāk caur Krieviju iekšā lēta nauda, kas dzen ēna ekonomiku. Un tas, nu, tas ir muitas jautājums, tas jau ir cits jautājums. Un tas ir milzīgas lietas, kuras ir jāiztiek, un tā nav kampaņvērtīga pieeja nekādā veidā. Paldies. Tagad uz visu šitā fona es gribu atgriezties pie finanšu ministra, kā nu, atbildīgā ministra valdībā topot šim te apkarošanas plānam trim gadiem. Nu, ja paņem to lēmumu, kas bija marta beigu lēmums par šī plāna izstrādi, tur ir noteiktas prioritātes, horizontālie pasākumi ir, bet vairumtirdzniecība un mazumtirdzniecība ir izcelt. Nu, ir būvniecība, tur viss metāla apstrāde un ražošana neaiziet, un ir veselība un sociālā aprūpe. Tātad šī nozara izcēlumas. Darba spēks, ko te pieminis augstkungs, tur nav. Valsts iepirkumi, nu, kas tiek pieminēts daudz, ka tā zemākā cena vēl dzen uz priekšu, ne tikai inflācijas brīdis, bet zemākā cena kā tāda. Un jebkāda veida krimināla tiesiskas darbības vai sodu politika vai jebkas, ar tur nav. Tad jautājums, vai mēs drusku šobrīd neejam paralēlās realitātēs? Jā. Man liekas, ļoti svarīga diskusija, un tad es nedaudz iesauku pašā sākumā, ja mēs apstamies, kādēļ ir ēna ekonomika, un ļoti svarīgi šo te lietu saprast, ir, ja mēs redzam, ēna ekonomika produktīvajā sektorā praktiski nav. Tur nevienam nav laika ar to nodarboties, atvainojos. Tur ir konkurēts starptautiski, eksportējušās nozarēs, tiešām ar to nav laika nodarboties. Ja mēs runājam par, un kamēr tie produktivitātes rādītāji ir zemi, tikmēr mēs redzam, mēs ar ēna ekonomiku dabūsim cīnīties. Valsts, kurā nav ēna ekonomikas, praktiski ir Šveica ar 7%. Vienkārši tāpēc, ka praktiski visu ekonomika ir eksportējoša. Tā ir viena daļa. Tas otrs, ir otra daļa, ir, manuprāt, ir ļoti pareizi, ka valsts ieņēma dienas segmentē uzņēmumus un ļoti skaidri redz, kuri tad tie, kas darbojas un veidojās, no tā teikt, no nodokļu maksātāja iet jau uz klientu un, patiesībā, iet uz sadarbības partneri arī. Tas ir veids, kādā veidā tas attīstās un darbojas. Un tad ir liels jautājums, ko sabiedrībām, ko mums kopumā darīt ar nekonkurētspējīgā ekonomikas sektoriem. Un tas ir liels jautājums. Un mēs redzam ļoti atšķirīgu ainu pa nozarēm, kas viņās notiek. Labi, bet ja mēs runātu tātad pirmais par šiem te reitingiem, pilnīgi noteikti viņi būtu svarīga lieta. Es domāju, kad ir Saukas kungs pieskārās skaidrai naudai. Man liekas, ka tas arī ir viens ļoti liels jautājums. Mēs pašlaik ir nodokļu tā pārskatīšanas grupa, gājam šitam jautājumam cauri, un mums sakrita divi dati, kas ir vidu dati, tātad kopumā aplokšņu algās tas gadā, kas tiek izmaksāts, ir tūpie 1 miljārdu eiro gadu laikā, un mums sakrita arī banku asociācijas datiem, kas tiek iemaksāts ar bankomātiem. Saukas kungs jau runā to, kas pār robežām atceļo? Nē, nu tad... Tur jau mēs varam iet tālāk, kurā vietā Latvijā uzrodās. 1 miljārds ir ļoti daudz naudas, ja es gribētu teikt. Tas ir viena lieta. Un tad attiecībā uz šo, protams, ir lieli jautājumi, vai beidzot mēs varam saņemties un pateikt, ka darba samaksa ir iespējami tikai elektroniski. Lietuvā tās likums ir, nekas nav noticis. Protams, tas nav ietekmējis Lietuvā samazinājis ēna ekonomika. Bet skaidrs, ka tas ir ierobežojis. Ja? Tāpat tās sliekšņa deklarācijas. Tas ir jautājums, tad cik tad var iemaksāt bankomātā šādas naudas summas. Bet, Ašrēnikungs, ja tie, kas maksā, skaidrā naudā, tie maksās arī
ja būs tas likums par to, ka alga var maksāt. Tā jau ir nelegāla alga. Jā. To jau ar banku nemaksā. To jau ar banku nemaksā, tieši tā. Tad ir viens liels jautājums arī ir, nu, tad jau ir tiesības sargājušām institūcijām jautājums, nu, kur tā nauda ir uzradusies. Bet, lietu, jūs tā kā turpinat palikt pie tā, ka šis ceļš ar prioritārām nozarēm, kas te ir pieminētas, un, un viss, kas nav pieminētas, ka tas ir pareizs. Mēģinām sablīt divas lietas. Viena ir horizontālā daļa, kas pilnīgi noteikti būtu jādara. Un šeit es redzētu, ka būtu ārkārtīgi svarīgi, ja mēs beidzot varētu vienoties, ka tomēr visiem Latvijas valsts iedzīvotājiem jādeklarējās, un gada beigās ir jāpasaka skaidri un gaiši, ka tie ir mani vienīgi ienākumi. Apzinoties to, ka šādas ienākumas tomēr varētu audītas pārbaudīt. Uz ko Stugāna kungs cer, ka tas notiks. Jā, un tas nebūs viegli politiski vienot. Es nedomāju obligāti, ka tai jābūt publiskai deklarācijai, vismaz sākt var ar nepublisku. Skandināvijas valstīs ir publiski, bet noteikti šādam vajadzētu būt. Tas ļaut arī noteikti izlases kārtībā veikt auditus. Es domāju, ka ir nākamais lielais ir ierobežojumi ar skaidrs naudas aprit. Šeit arī strādājam pie plāna. Vēl viens liels jautājums, kas būs ļoti smaga ekonomiska diskusija, vai mēs pieņemam to, ka 40% uzņēmumu darbojas ar negatīvu pašu kapitālu. Tas Labi. Ir vēl viens liels strādājums. Padiskutējam par to, ko jūs sakat un pieminat vai nepieminat, bet uztaisam ātru ekspresu aptauju uz jā vai nē. Vai klātesošie politiķi par vispārēju deklarēšanos ir jā vai nē pozīcijā, Saugļkungs? Nu, mēs jau vienreiz to stāstu esam izgājuši cauri, mēs jau visi nodeklarējām. Visi nē. Vienreiz. Visi nē. Nu jā, bet ko tas dos tie? Jūs sakat, ka nē. Nē, es gribu pateikt to. Ka tie, kas maksā nelegāli, nu, tu vari rakstīt kādas deklarācijas grib, tā nauda būs nelegāla. Man liekas, ka svarīgāk ir... Izejam cauri, tu uz tukārtams. Jā, man liekas, ka svarīgāk ir tos saviklēt, no kurienes tas viss rotās. To atradīs. Un to aizgriezt ciet, nevis mēs tagad to neļausim, to neļausim, to neļausim. Stop, ļoti svarīga lieta. Šeit ir šobrīd mūsu situācija, mums pietiekam liels, cik gadā iesniedz deklarācijas cilvēki. Ap miljonu, jā. Bet neviens neparakstās, ka tie ir viņa vienīgi ienākumi. Viņš saka, jā, šitam es piekrītu. Bet šeit ir viena ļoti svarīga lieta. Tātad iesniedz valstī deklarāciju, kurā tu paraksties, šī ir mani vienīgi ienākumi. Un ja es šo esmu samelojies, tad man iestājas atbildība pilnā apmērā. Apvienotam sarakstam ir pozīcija. Visi to tiks galā ar visiem auditiem. Apvienotam sarakstam ir pozīcija. Es domāju, ka tēma par deklarāciju ir loģiski, ja tu gribi izskaust ēnu ekonomiku, bet pirmkārt jau tie lielie vaļi ir jānoķer. Tas jau tālāk ir kosmētisks jautājums par šīm te deklarācijām. Pirmais ir tie sistemātiskās problēmas. Manuprāt, mēs neesam pietiekoši nospraudiši top skaidrās industrijas, kurās ir problēmas, un uz viņām fokusu mēs neejam pa visu laukumu. A, jūs esat par nozarpieju? Jā. Labi. Nacionālajā apvienībā ir pozīcija par deklarēšanos visaptverošu? Nacionāla apvienība pēdējā gada laikā nav šādu jautājumu apspriedusi. Jums pašai? Man pašai, mans viedoklis ir, ka tā būtu viena no ļoti svarīgām sastāvdaļām, bet noteikti, es domāju, ka jāsāk būtu ar to cēloņu novēršanu, bet deklarēšanās noteikti jā, bet kā es vienmēr saku, kā mēs pēc tam to izmantojam un kas no tā pēc tam saku ir tikpat svarīgi. Stugāna kungs, deklarēšanās un tas, ko jūs sākumā aizķērāt, ka ir priešlikumi, es nezinu, vai deklarēšanās bija domāta kā viens no priešlikumiem, kuri guļ vai nevirzās, un tad jautājums ir, kas te izskan pareizi vai kas te iztrūkst? Redziet, visi runā un tiklīdz ir jēdzīgs instruments, jo ēnu ekonomika tā ir neuzskaitīta nauda. Līdz ar to es šo priekšlikumu esmu aizstāvēt ministru prezidentu pēc iepriekšējā, kad apsprieda ēnu ekonomikas plānu, kuram nav nekādas jēgas, jo viņus visu laiku rakstā, a situācija nemainas. Plāni ir nederīgi, jo ilgstoši nekas nemainas. Gadu atpakaļ, laikam, vai divus pat aizsūt ministru prezidentu šo priekšlikumu, tā viņš kaut ko, nu, redzamies, laikam, politiki tam nav gatavi, kāpēc. A tāpēc, kā arī ir tā neuzskaitīta nauda, visur iet. Tas ir vienīgais iespējamais variants. Un otrais, kas arī tos iepriekš bija priekšlikums, nu, iedodiet, par ko arī sašūmēs uzreiz visa masu mēdija, iedodiet valsts iemeslu dienestam apgrieztu prezumciju. Nu, ja cilvēkam ir izdevumi lielāki par ienākumiem, un ja tā summa, es toreiz pateicu, nu tā, piemēram, 5000 un augstāk, tad valsts ieņemu dienas attiecīgi pārbūda. Pareiz jūs sakat, ka visus nevarēs,
bet tur var noteikt atkal riska zonas. Un nav cita varianta, nav cita varianta, pareizi jūs arī teicat, darba algu elektroniski. Tak legālu visi maksā, līdz ar to tas arī neglābs. Bet kāpēc mums tas ir vajadzīgs? Tas ir vajadzīgs gan administratīvi, gan arī krimināla jomā, jo mēs atrodam naudu, mēs konstatējam milzīgus līdzekļus, un tad mums atkal parādas uzkrāja, uzdāvina, atveda un tā tālāk. Vai nozara prioritarizēšana jūsuprāt ir pareizs vai nepareizs ceļš? Nu, viennozīmīgi, jo nevar iet uzreiz visur, ir jābūt noteiktiem riska zonas un arī tur arī jāstrādā. Un atkal priešakumu jānāk arī pareizs, kurš teica no nozarem. Viņi taču zina, kur viņi attiecīgi izmanto vājas puses. Nu, lai pasaka. Vairākas lietas jāpie tā, ko Aršādiena kungs minēja. Es absolūti pievienojos, ka tas produktivitātes un eksporta virziens ir atslēgas jautājums, nu, lai mēs lielā mērā samazinātu ekonomiku, bet te uzreiz ir jautājums tīri praktiski. Tikko mēs skatījām valsts ieņēmuma dienestu jauno topošo stratēģiju, man bija jautājums, kā valsts ieņēmuma dienesta jaunā topošā stratēģija, kas ir skaņota, es saprotu, ar Finanšu ministriju, atbild uz jautājumu, a kā valsts ieņēmuma dienesta sekmēs nu, to produktīvo, to eksportējošo uzņēmumu izaugsmu darbību? Atbilde ir nekā. Nu labi, bet nu, piemēram, tā pēc, jā. Funkcija. Nē, bet jautājums jau, ja mēs gribam sasniegt kādu šo to var darīt, mēs varam par to arī izrunāt. Par to mēs varam arī kādā veidā palīdzēt esošiem eksportētājiem strādāt. Tur ir kaudzēm tēmas. Jā, bet tiešām ir valsts aģentūras, vesela jūra, kas... Nē, nu, ja nē, tad arī nav rezultātu. Nu, bet valsts ieņēmuma dienestam nekad nav bijis uzdevums veicināt eksportu valstī. Nu, Igaunijas valsts ieņēmuma dienas savulaik viņiem tā misija, viņi teica, vairāk plaukstoši uzņēmumu Igaunijā. Nu, saprotiet, tā ir mazliet atšķirīga tāda filozofiska pieeja, kas ir šobrīd un kas iespējams būtu pareizi. Tā ir tā viena. Jā, ir otra lieta, mazliet par to skaidro naudu, nu, tas ir, man liekas, labs piemērs. Tipisks pasākums, kam būs nula efektu uz aploksņu algām. Nu, paskatāmies Lietuvas piemēru. Tie, kas skaidrā naudā maksāja nelegāli, tie turpinās maksāt. Nu, mēs varam ierakstīt līgumā, tas neko nemainīs. Jā, es gribu teikt, valsts ieņēmuma dienestiem Igaunijā, Lietuvā, Zviedrijā, Vācijā ir viena misija. Nodrošināt valsts budžeta ieņēmumus pietiekamā apmērā, lai varētu veikt izmaksas. Tāda ir viņa misija. Protams, kādā veidā šis pakalpojums tiek sniegts, tas ir viennozīmīgi. Un ja mēs skatāmies uz eksportējošiem uzņēmiem, mēs tiekamies regulāri ar Red Jackets un jāsaka, viņiem nav problēma tādu, par ko mēs šeit runājam, jo viņiem ir eksports. Viņi pārdod, iegūst naudu, samaksā nodokļus. Nav stāsta par eksportu. Šeit mēs runājam par uzņēmiem ar nepietiekamu produktivitāti, augstas konkurences apstākļos, kuri, diemžēl, savā naudas plūsmā nevar iekalkulēt nodokļus. Līdz ar to kaut kas paliek aiz borta, un visbiežāk tie ir nodokļi. Es varu vienkārši no pieredzes, kā veidojas dialogs ar uzņēmiem. Diemžēl, visbiežāk, tā naudas plūsma nedod iespēju samaksāt visu algas, nodokļus, nomu vispārējo. Tāpēc par to mēs šeit runājam. Es varu pašķitināšu mazliet par to atbalstu eksportētājiem. Tad eksportētājiem viena no sadaļām ir tā, ka viņi tad ierēs eksportēt, viņiem darījām attiecības ar kaudzi partneriem citur pasaulē. Ja? Tas, ko valsts ieņēmuma dienas ļoti rūpīgi skatās un karpie zvana tos, arī Latvijas uzņēmums, kuriem sadarbības partneris tur kaut kur citur pasaulē uztaisīs ziepes. Un tā ir reāli ikdienas klapata tiem eksportētājiem. Ja? Tas, ko mēs esam aicinājuši un ko varētu valsts ieņēmuma dienas darīt, vai nu uzņēmums pirms tam piesaka, es ar šo partneri drīkstu sadarboties vai nedrīkstu sadarboties, to valsts ieņēmuma dienas nav gatavs darīt. Ja? Pēc tam kārt pie zvana, protams, ka ir gatavs. Enziņkungs, lūgums, atgriezīsimies valsts ieņēmuma dienas preparēšanā vēl tuvākās stundas laikā, bet izmantojam iespēju parunāt par to, ko valdības politiķi plāno vai neplāno, pirms viņi aizdodās uz koalīcijas sanāksmi. Līdzās tam, ko Ašrādin kungs pateica par šo te politikām, ekonomikas ministrija, kā atbildīgā ministrija plāna tapšanā attiecībā uz būvniecības nozari. Nu tad galvenos akcents redz kādus? Galvenos akcents mēs redzam noteikti procesu sakārtošanā un administratīvā sloga mazināšanā. Tur būtu gan lēmumu pieņemšanas ātrums, gan arī
varētu teikt, normatīvā regulējuma vienveidīga pielietošana. Nu, kaut kāds piemērs iedodat, lai... Nē, nu, piemēram, no plānošanas brīža līdz nodošanai eksploatācijai un ierakstam zemes grāmatā, ka tas notiek gan vienkārši, gan ātri, tas arī būtu ļoti atvieglojoši, mazinātu riskus korupcijai. Līdz ar to nebūtu arī jāpiet rindas, tas ir atteikšanās no ēku kadastrālās uzmērīšanas, piemēram. Tā ir, varētu teikt, lēma pieņemšana korupciju, ātrāk. Es, mēs saskatāmies uz tūkām, kungu nesaprotam. Nē, tādā ziņā, kad, ja nevis par korupciju, bet par administrīvo slogu. Par korupciju bija tādā ziņā, ka kaut ko uzbūvēt, kaut kā uzbūvēt varētu daudz vienkāršāk, līdz ar to nebūtu nepieciešams veikt maksājums par pakalpojumu ātrāk pieejamību, kā te apgalvojas augstkunga pētījumā, ka uzņēmēji to dara šobrīd. Tad noteikti tas ir nodokļu nomaksas vienkāršošana, ko mēs ceram uz Finanšu ministrijas arī atbalstu. Bet tieši jūsu kompetence esošās lietas. Par būvniecību es varu teikt tā, ka šobrīd tie lielie uzņēmumi, kas ir būvniecībā, šobrīd ir ieviesti šī elektroniskā darblaika uzskaita. Diemžēl mēs neesam guvuši pārliecību, ka šie dati ir pilnvērtīgi izmantoti pēdējos gados, jo sistēma strādā jau vairākus gadus. Tur, es domāju, vairāk ir tieši dati un analītika un iespējas sekot līdz procesiem. Un mazajā būvniecībā mums kā viens no priekšlikumiem, piemēram, ka darbspēka izmaksas ieguldot savā mājoklī būvniecības procesā, varētu būt arī kā neapliekams izdevums piedzīvot ienākumu nodokļu, kas motivē cilvēks vienkārši legāli būvēt ēkas, legāli veikt remontdarbus un uzlabojumus savā mājoklī. Nu, jo lielajos objektos, es domāju, tur ir jāķer tā skaidrā nauda, kas nāk un griežas. To var izdarīt ar citiem mehānismiem, nevis ar būvniecības regulējumu. Tā tēma, ko šorīt Saukskungs aizķēra savās intervijās, ka ģenerāla vienošanās mums ir, cik gadi jau ir pagājuši, kopš viņi noslēdza, ja? 3 komā, ja ne pilni 4. Pārskatīšu šogad, es ceru. Un tas ir ar jūsu, teiksim, nu, kaut kāds punkts. Jā, nu, ģenerāla vienošanās un šī elektroniskā darblaika uzskaita, tas ir brīdis, kas ir, kā saka, bijis, un šobrīd būtu jāpārslēdz un jāpilnveido atkal jaunu ģenerāla vienošanās. Nu, cik tas ir dar, cik nedara? Dar, varētu teikt, 100%, ja, kas tikko jau pateikts. Un tas būtu mazinās to 3,4,5? Jā, tas varētu mazināt, ja, jo mēs esam strādājuši kopā pie šī jautājuma nozara ar ekonomisku ministriju, tāpēc mums viedoklis ir ļoti, ļoti līdzīgs. Ja. Un faktiski atbildi ir, ja, ka šī ir, no citiem vārdiem pasakot, tā ir segmentācija arī nozaras ietvaros. Ja, šiem ieročiem ir jābūt daudz precīzākiem, mērķētiem un tā, lai viņi ir efektīgi, lai viņi trāpa tur, kur tiešām tas, tā ēnas atrodas. Ja? Un bez tā jau pieminētā jau varētu būt pat ir vesels milzīgs kopums, ja, ko mēs pat neredzam būvniecības procesā. Ja? Tie dzīvokļa remonti, flīzētāji, ja? Visādi šāda veida pakalpojumi, kur mēs vispār neredzam, kas tur notiek, jo viņiem būvētļauj nav vajadzīgi, ja viņi darbojās tur, kā viņi vēlās. Ja? Un šiem ir citas zāles nekā, kas būtu atkal lielajiem, ja, kur ir atkal jāpievērš uzmanība, ja, tiem procesiem un tiem ieročiem, kas jau ir iedoti. Ja? Un varbūt jāmazina sliekšņi, jāprecizē, ja, tas, kur ir, ko, teiksim, mēs runājam tad apmēram par 300-350 tūkstošu lieliem objektiem, kas šobrīd var izsprukt cauri, ja, kaut kur, ja, ir tādi, ir caurumi, kur tas vēl ir. Tā tas zemākās cenas temats, tas nav zilonis, kas staigā pa to istabu. Zemākā un ģenerāli uzņēmējs spiež zemākā cena, protams, nepalīdz, bet kritērija, ja, kur ir, protams, arī nodokļu nomaksa kā viens no kritērijiem, ja, viņš atrisina šo jautājumu. Ja, tā kā tas ir tīri par iepirkumu organizēšanu, kāda kritērija tur ir. Es pieliku dažas lietas tā. Pirmā, kas mums izmantojot laiku, būtu jāsaved kārtībā, ir būvniecības izmaksas indeksācijas mehānisms, kas ir neitrāls un labi pārskatāms, jo viņam nestrādājot, kas notiek, sāk strauji augt cenas, valsts meta nost pasūtījums, kas notiek ķēdes reakcija, aizgāja uz leju, ģenerāli uzņēmēji nesamaksāja piegādātājiem, un, protams, piegādātāji, lai izdzīvotu, sāka visādi rīkoties, lai nu, kaut kā saglabā darbinieks. Šobrīd tā, ir tā ir viena pamatīga šoks. Tur tā ir vietā, vajadzētu iziet cauri, un lai viņš ir tiešām ir nu, vismaz Ziemeļa Eiropā ļoti labi tie mehānismi. Jūs kolēģi saka, ka tas viss ir izdarīts, vairāk neko tur nevar izdarīt. Nē, var vienmēr vērtēt un pilnveidot, bet mums šobrīd indeksācija ir obligāti fikvēt līdz mūsu iekšā. Nē, indeksācija ir šobrīd mehānisms ir radīts, bet viņš ir radīja viena lieta. Otrs ir, koplīgumam ir milzīga nozīme, bet es aicinātu iet tālāk ar koplīgumu, jo viņam vismaz mēs skatāmies
Centrāla Eiropa un Ziemeļvalstis, viņam ir ļoti liela nozīme, ne tikai koplīgums, bet viņš paredz arī vienu lietu, ka ģenerāli uzņēmējs to reģistrēto stundu apmērā, vismaz tajā minimālā līmenī, kas ir tā vienošanās, veic ģenerāli uzņēmējs samaks. Tas izslēdz to, ar ko mēs visvairāk slimojam būvniecībā, ka ģenerāļi, nu tā teikt, tautas valodā sakot uzmet piegādātājs, ja, apakšuzņēmējs. Un tad tie tur, tie rēķini, ka no trijiem pasūtījumiem vien nesamaksā, attiecīgi ieceno tos riskus tajā visā iekšā. Tas novērst liela daļa, tad tomēr izvēlētos tādus, ar kuriem sadarbojas un tā tālāk. Tā kā es gribētu teikt, ka vajadzētu iet vismaz šajās... Labi, ātrā diagnoze vai būvniecība, kas ir nu šobrīd vissliktākais skaitlis, vai te izskan viss, kas ir atbilstošs tai problēmai vai nē? Nu, es jau būvniecībā nestrādāju, bet ar tiem uzņēmējiem dažiem, ar kuriem man sanāca gatavoties šim pasākumam parunāties, nu droši vien viņi smaida, pirmkārt viņi smaida par to, kad nu viens uzņēmējs man skaidri stāstīja, kad nu te izskanēja par produktivitāti un eksportspējīgiem uzņēmējiem, viņi saka, jā, mēs zinām, es tur strādāju ar konkrētu IT uzņēmumu vairākiem tādiem, jā, viņi ir skaisti un PR-o un viss kaut kas, bet tic man, būvē viņi pa melno, nu tā kārtīgi, jā, tā kā nav gluži tā, kad tikai, nu, tikai un arī tas, ko mūsu pētījumi rāda, arī valsts pētījumu programma pieminētā, ka tie mazie un tie dzīves veidu uzņēmumi, viņi ir ēnās. Tad ir, protams, arī jautājums, kāpēc, jā, jo mums jau nav arī regulējuma atsevišķa, nu, lai uzsāktu biznesu, nu nevar uzreiz visu paņemt nost, jā. Un mūsu pētījumi ļoti labi parāda, kad tieši lielie, lai arī proporcionāli mazāk iesaistās ēna ekonomikā, nu, teiksim, 2, 3, 4, 5%, bet viņi vairāk daļa māsas, viņi vairāk atbild par radars rāda līdzīgi? Jā, radars rāda līdzīgi, un tur jau tā lieta, ka šobrīd jau tā bilde ir, ņemat pretī, strādājiet ar viņu, jā, ņemat pretī mūsu piedāvājums, lai liekat savējos, bet nevainosim to spoguļu attēlu. Nu, viņš šobrīd ir pilnīgi skaidrs, un nevajag teikt, ka vai tur kāds dats nav pareizs, tur ir simtiem kritēriju, kas veido to netik laimojošo aini, kurā mēs šobrīd dzīvojam. Divu klātesošie politiķi par divu iepriekš minēto politiķu izteikumiem. Ko jūs sakat citu, citādu, papildus? Es gribētu teikt, ka ir jādomā, tāpēc, ka tā ir masveidība tieši mazajā vidējā slānī. Lielos, teiksim, lielie iet pareizi, es pilnībā piekrītu, ka viņi ietekmē tālāk, ir jābūt regulējumi, kā apakš uzņēmēji atbildība ir lielajiem ģenerālim, es piekrītu, tas ir tā sistemātiska problēma, kur tiek uzmesti, un mazie meklē tās izejas, un lielais paliek balts, un vienmēr balts, un tie mazie, bet otra lieta ir, ka mums ir kultūra arī, mums ir privātā kultūra, ka vienkārši nodoklis neeksistē cenā. Tā ir ikdiena, ko pareizi augstskums pateic. Te varētu būt arī zāles un likumdošanas viedokļi, kad mēs ieviestu regulējumu, kad ja tu nomaksā un tev ir attiecības legālas, ka tev ir pilnībā atlaida no nodokļiem pēc tam beigās, bet tādā veidā tu izvilktu mazos un vidējos ārā uz pilnīgāko baltumu, ar sākumu fāzē iziet šādu, ka kultūra mainītos, ka mēs no tās kultūras iziet ārā, tas pats arī servisos ir. Šādu pieeju, un es domāju, jāieklausās ir nozarē. Nozarēs ir atbildes, un bieži vien nozars netiek uzklausīts. Un tur politiķiem daudz vairāk būtu jāuzklausīt tieši no organizācijas, jo tur ir gatavs recepts, viņas jau tur eksistē. Auguļkungs, ko jūs liekat klāt, ja liekat? Jā, ir, protams, jautājumi, kas ir attiecībā uz likumdošanu, kas ir, teiksim, tai pašā būvniecībā, privātmāja kaut vai būvniecībā pilnīgi liekas, tas ir vecās inventarizācijas lietas. Nu, priekš kam viņas ir vajadzīgs? Tas lieka laika kavēšana. Tas ir pēckara periods, kad novērtēja, cik ir palicies pēckara periodā, un tagad mēs par to prasam lielu naudu, un vēl mums ir lieka jākavē laiks un jāmuļājās. Tas pats attiecībā uz pakalpojumu. Zem tās veselības, kur ir grupa, ir arī skaistumkopšana. Tie ir pakalpojumi. Es nezinu, kā igauņi tagad mēģinās to viesmīlību uzlikt PVN augšā, bet es atceros to laiku, kad samazinātais PVN bija pakalpojumiem. Vienkārši nebija intereses sēdēt tais ēnās, nu cilvēki līda ārā. Un man jau liekas, ka mums ir jāmēģina meklēt, radars ir, kas tur var visu nomērīt, bet ir jāmēģina meklēt tie stimuli. Tie, kas strādā legāli, tie donam vēl lielākus stimulus. Un lai tie, kas nestrādā, nu
Vai viņi velkās līdzi, bet tas, kas ir lielākais, ir, ir jāatrod un jāaizgriež ciet visi avoti, kas ir nelegālajai skaidrējai naudai. Mēs te varēsim domāt un darīt visu kaut ko, bet mums ir tie, kā, kā Andris arī teica, nu tie vaļi vai tie zīloņi ir jāsmeklē, uz kuriem tad ir, no kuriem jāizdara secinājumu un jāiet uz priekšu. Stukārkungs, vai, ja mēs bišķi pagriežam tagad no biznesa kontekstiem uz, uz krimināltiesiskiem kontekstiem, vai līdzās deklarēšanās tēmai un līdzās prezumpcijas tēmai, jeb kādi instrumenti, kas ir, vai, vai motivatori arī cilvēkiem, kas strādā likumsargāšanas iestādēs visu līmeņu, kur prokuratūra ir viens no posmiem, un nonākot līdz sankcijām un sodiem, vai jūs redzat, ka tur šajos plānos, kas te top, ir kaut kāda cauruma, kas jātais cieti? Nu, mums ir, kolēģi teica, no Krievijas it kā kaut kas tur nākot, es apšaubu, ka šobrīd tā robeža ļoti labi tur tiek apsargāta un kontrolēta. Mums ir uz otru pusi Eiropa, viss ir vaļā, lūdzu veikt kaut čemodānu, un neviens tevi neparbaudīs. Līdz ar to šeit būtu jāpadoma tomēr par muļtu, muļtas darbiniekiem, jo, kā jūs zināt, mēs pavisam nesam gan Latgali norestēm, divas grupas lielas, Rīga pilnīgi viens punkts ir norestēti, visi noņemt. Līdz ar to tur būtu jāpadoma, jo caur muļtu arī iet tie dokumenti un caur muļtu arī iet tie prece, un līdz ar to tas apgrozījums tom ir ļoti ievērojams. Bet jāpadomā kas? Nu, jāpadomā par valsts attieksmi pret amatpersonam. Ja viņš tur strādā un a priori, nu, viņš saņemot algu, gribēdams nevar ne samaksāt ne par skolu, ne par dzīvokli, ne par ēdienu, nu, tad kaut kāda veida viņš taču izdzīvo. Policijā tāda problēma vairs nav? Policija arī ir visādas problēmas, bet es domāju, ka šobrīd valsts iemu dienesta muitas nodokļu pārvalde vissliktākā situācija. Paša Radinkungs, par to tiek domāts? Jā. Un kāds plāns? Pagaidām domāju. Plāns ir padomāt. Vai, es nezinu, vai uzņēmē pusē, vai valsts amatpersonu pusē, krimināla sankciju tēma, vai arī no otras puses, likumsargu nedarīšana, nu, jo likumsargi jau arī ne visi ir balti un pūkaini, vai tā tēma ir sastāvdaļa? Manuprāt, sastāvdaļai jābūt visam kopā. Pavisam iepriekšējā laikam nodokļu pamatnostājas sēdē labojiet, ja cipars nepareizi sauc kopā 143 tūkstoši uzņēmumu, ap 20, kas daudz maz maksā nodokļus, un ir, ir tie redzamie, un ap 5-6 ir tie, kas samaksā lielāko daļu nodokļus. Tad jautājums ir par to, vai ēna ekonomikas plāna izstrāde, kas vienmēr ir bijis pilnībā atraut no nodokļu politikas un vienmēr ir bijis uzstādījums nedrīkst ievietot tajā kaut kādas nodokļu instruments. Vai šobrīd, kad viņi ir kopā, šo abu plānu izstrāde būs tāda, kas būs motivējoša, lai tie 5000 uzņēmumi maksā nodokļus vairāk, un viņi rodas 10, un vai viņi vienlaikus ietvers to, lai tie virs 143 tūkstoši, pa viņiem tiešām ir tādas ļoti mērtiecīgas, tā skaitā kriminālas darbība, kriminālas sekas iestājās, jo nav jau problēma par to, kad tiek sodīti tie, kas ir ārpus baltā sektora. Problēma ir tā, ka vai vienlaikus ar tām lietām, ko uzliek ar papildus prasībām gan godīgajiem uzņēmiem, gan negodīgiem, tiek iedot motivācijas instrumenti, un vai mēs stiprinam tos produktīvos un eksportspējīgos, vai tieši pretē mēs uzliekam kādu papildus slogu. Drusti tas saistās ar to sākumā minēto to pārvaldības tēmu arī. Jūs esat skatījušies to, ka tā pārvaldība un tā menedžēšana šai tēmai varētu būt citādāk? Lina uzdev vienu ļoti lielu jautājumu, vai mēs esam priecīgi par ekonomikas struktūru, kādu viņa mums ir, un vai mēs gribam izmaiņas. Un, tie cipari vairāk mazāk sakarīt, laikam bija 126 tūkstoši uzņēmumi, bet tālāk. Un viens lielais jautājums, kas tagad ir iznācis arī sarunās ar bankām, ir uzņēmumi, kuriem ir negatīvs pašu kapitāls, un atvainojot, viņi var uz banku neiet, viņi nav kreditējami, jo vienkārši viņam ir negatīvs saistība apjoms. Un tieši tā padās, vai
teiksim, mēs gribam šādu milzīgu skaistu uzņēmumu arī turpināt, jo, teiksim, nu, pats strādāju korporatīvā pasaulē Ziemeļvalstīs, tas bija, nu, tāds ļoti uz robežas, vienmēr tikko iestājas kādam uzņēmumam riska, viņa kapitāls ir negatīvs, tūlīt bija valsts ieņēmuma dienas paziņojums ar aicinājumu to novērst nākamo 12 vai 24 mēnešu laikā un bija skaidrs īpašnieku paziņojums no tā, kādā veidā tas kapitāls tiks iemaksās, lai uzņēmums var izpildīt savas saistības. Mums jāsaprot vienu lietu, jo uzņēmumi nekorekts termiņš arī, Protams, bet Latvijā tā nav. Latvijā desmitiem gadu var uzņēmumi strādāt negatīvu pašu kapitālu. Es man Jaunzemes kundze teica, tur pat nav akcionāru vairs dažiem vai kaut kā tā. Tā kā valdes tur ir nav. Tā, kundze? Valdes nav. Valdes nav vai kaut kā tā, nu tie ir higiēnas faktori, bet tādu uzņēmumu visticamāk vienā brīdī paliks vai nu valstī parādā vai partneriem parādā. Tas ir skaidrs, par to nav šaubu, jo viņiem nav ar ko nosakt savas saistības, ja? Tā kā, nu tie ir milzīgi higiēnas faktori, tas ir jautājums viena liela daļa uzņēmumu tad pazudīs no radara, ja? Un tad viņi noteikti veicinās pārmaiņas ekonomikā, ekonomikas struktūrā, jo tad tie cilvēki visticamāk tie uzņēmumi konsolidēsies vai nekonsolidēsies. Līdzīgi vien vēl viena diskusija, tas jau vairāk ekonomikas ministrija, varbūt zemkopības ministrija, piemēram, viens piemērs – piena industrija. Poļi nokonsolidē visu, lietuvieši tikko nokonsolidē, igauņi pabeidz piena industrijas konsolidāciju, liela uzņēmuma, ļoti spēcīga, ar ļoti skaidriem piedāvājumiem. Latvijā tas nav noticis. Ja? Līdzīgi mums ar industrijās. Nu, valsts, skaidrs, ka tie ir uzņēmumi pašlēm, valsts tur daudz ko nevar darīt, bet tā globālā konkurēts vai ir tā, tikko tas uzņēmums ir ārpusē, spēja konkurēt, to problēma ir daudz, daudz mazāk, tad tiešām tikai tehniski risinājumi. Pēdējās minūtes ņemot vairāk ka ministri klāt, es gribu vēl vienu jautājumu iemest un tad pēc tam atgriežamies pie jebkā cita. Valdības lēmums par ēnu ekonomikas ierobežošanas plānu izstrāde saka, ka ir jāplāno, ka plānā iekļauto pasākumu īstenošanas ietvaros rezultātā kopējais ēnu ekonomikas īpatsvars katru gadu indikatīvi samazinās par 1% punktu no iekšzemes kopprodukta. Ja valstī, atruna vispārīgi, ja valstī saglabājas stabila ekonomikas attīstība. Nu, 1% punkts, tas ir 400, cik mums tur sanāk miljoni, ja, atkarībā, cik būs iekšzemes kopprodukts. Tas ir tāds labs plāns, tāds reāls plāns, mērķis. Nu, es nezinu, cik tas procentpunktos tur sanāktu, to neviens nezinu. Kā jūs nenācat pie šāda tieši? Nu, Saukskungs jau teica, tā bija tāda iepriekšējais uzstādījums, kā mēģināt to procesu dabūt uz leju. Un kā Saukskungs arī pats saka, līdz galam tas fenomens nav izmērīts, viņam ir tā ir aptauja tas rezultāts, bet tas virzība ir vajadzīga. Attiecībā uz to, kur mēs esam šobrīd ļoti tādā, nu, smagā punktā, Ir valstī nepietiek resursi, lai samaksātu veselības aprūpi, tur sākās jau strūnošu jautājumu. Kāpēc ir izdomāts tieši šāds labi, un skaitlis? Tas skaidrs, ka mums ir jāaiziet šitiem skaitļiem cauri, to mēs esam sākuši pirmā iterācija izdarījuši, un skaidrs, ka mēs iezīmēsim ļoti konkrētus datus, lai iet uz priekšu. 1% no IKP ekonomikas ministrijas zem tā parakstās. Nu, tas ir mērķis. Jo viegli papīrs pacieš visu. Nē, papīrs pacieš visu, protams, mērķis ir nosprausts, bet es domāju, ka bez visaptveroša, varētu teikt, pasākuma kopuma, kas ir gan nozara griezumā, gan tieši horizontālajie pasākumi, manuprāt, ekonomikas ministri arī saskata, ka būs tās struktūrālās pārmaiņas nepieciešams, citādāk mēs paliksim tur, kur mēs esam. Tas nozīmē, ka būs uzņēmumi, kur vairs nebūs. Arī ar to tas arī jāapzinās. Vai nu pašu kapitāls, vai apvienošanās, vai pārpirkšana, vai vienkārši nekonkurēt spēja produktivitātes dēļ noteikti būs, bet mums būtu svarīgi, lai tie gan cilvēku resursi, gan esošie resursi nevis pazūd, bet paliek mūsu ekonomikā un pārplūst uz tām nozarēm, kur produktivitāte aug, lai tajās arī augtu nodarbināto skaits. Mums ir tāda skaista diagrāma uztaisīta, mēs redzam, ka ir nozars, kur ir potenciāls pieaugumā, tieši kapitāla pieaugumā un cilvēku resursu pieaugumā. Un ir nozars, kuras vienkārši konsolidējoties, samazināsies, viņas paliks, kā saka, mazas, bet efektīvas. Mums svarīgi būt, lai tur, kur ir lielā produktivitāte, tur arī aug nodarbinātība, līdz ar to arī resursu un arī īpatsvars ekonomikā. Un es domāju, visi šie pasākumi, ko te pieminēja arī uzņēmēji, par šo veicināšanu no visām pusēm eksporta spēju produktīvu uzņēmumu attīstību. Tas gan ieņēmuma dienas, gan finanšu ministrija, gan ekonomikas ministrija, gan zemkopība. Nu, tas ir tāds kopdarbs. To nevarēs tikai finanšu ministrija vai tikai ekonomikas ministrija izdarīt. 1% gadā, trijos gados, tad 3%, Saukskungs, tad 20, cik tas 3,5, ja, pēc 3 gadiem. Tāds mērķis mums sanāk. Tas ir tā labs mērķis? Nē, nu, saprotiet, es šajā kontekstā pievienojas ekonomikas ministrs teiktajam, mērķis jau
ir labs un arī to līkni dabot uz otru pusi. Tas ir labi. Bet, Jaunzemes kundze, jūs esat jau kaut kādu laiku valsts saimnieku dienestā, un es varu derēt, ka vēl pirms jūs bijāt, tas mērķis bija, es atceros, šis mērķis mazināt ēnu ekonomiku, viņš bija sen. Jūs neticēsiet mazliet paškritikas, jo es citādāk visus kritizēju. Es kādreiz varēju maratonu noskriet. Es tagad pie patreizajā fiziskās kondīcijas teiktu, ka mans mērķis ir noskriet maratonu atkal. Jūs droši vien, kad smaidīsiet, jā, jūs necēsiet, ka es kādreiz varēju, es tiešām varētu. Man ir kaut kas, man būtu kaut kas jādara, ja, ar saviem, lai es to maratonu varētu noskriet. Un mēs runājam par faktoriem, ko to izdarīt. Kamēr tos faktorus nekustinās, naudu un visas tās pārējās lietas, kamēr to neaiztiks, tur tas mērķis nav sasniedzams. Un viņš ir bijis, viņš ir kaut kāds 10 gadus tāds mērķis šeit jau. Nu? Un man kaut kādas 10 gadus gribētu tos maratonus skriet, bet nu man kaut kā arī neiet. Ir vien bijis vēsturis problēma, mums ir bijis mērķis 5 miljonu gadā atgūt no ēnu ekonomikas. 5 miljonus gadās ir tāds, tas ir drupačis no tā, kas patiesībā tur ir. Un te ir, manuprāt, tā svarīgākā ziņa, ka mums nepalaist, ka mēs celsim nodokļus, lai mūsu vajadzības apmierinātu un to zilonu neaiztiksim. Un es gribētu teikt, prioritāti jāuzliek ir šis zilons, un necelsim nekādas nodokļus pirms tas zilons tajā telpā netiks apskatīts, preparēts un samazināts. Un vēl viena lieta, mēs visu laiku ar pārtagējam. Mēs esam aizmirsuši par to, cik viegli strādā arī pozitīvais baltais saraksts. Kur ir pazudis baltais saraksts? Atalgotie uzņēmēji, kas maksā reāli nodokļus. Un vēl viena lieta, pie lieliem nodokļiem ir arī vēl viens zāles – vieglums viņus nomaksāt. Ja vieglums viņus nomaksāt ir efektīvs un ātrs, arī pacietīs šos te nodokļus un viņus nomaksās vairāk. Efektivitāte tieši nodokļus. Kur pazudas baltais saraksts, tas pie Jaunzemes kundzes, bet es gribu pabeigt par to mērķi. Tad palākās kundzes, jūs atnācāt amatā, jau mantojumā dabujāt šo mērķi viens punkts gadā. Nu, ko jūs par viņu sakat, kā jūs viņu nolasat? Augsts mērķis, zemes mērķis? Es biju klāt tajā brīdī, kad ar nozari vienojās par šīm te konkrētajām nozarēm, kuras būs prioritārās šajā te ēnu plānā. Būvniecība un veselības aprūpe. Pie šī te 1%, jā, šajās diskusijās es nebiju klāt, bet, manuprāt, svarīgākais ir dabūt to lauzienu uz leju. Tas ir tas viss izaicinošākais, manuprāt. Izskanēja tas, ka nozarēm ir receptes, nozares ir jāuzklausa, ar viņām ir jārunā. Es esmu visās četrās darba grupās ar visām nozarēm un neļaus samelot ne būvnieki, ne Elīna. Nozares patiešām tiek uzklausītas un viens no jautājumiem ir, ja mēs liekam konkrēto pasākumu, ko tas dos? Ko tas dos labajam uzņēmumam? Ko tas mainīs labā uzņēmuma dzīvi? Un kā tas ietekmēs sliktos? Bet jādabū ir lauziens. Labi, kur pazuda baltais saraksts, jautā deputāts Kulbergs? Gribētu atbildēt deputātam Kulbergam, viņš turpat vien ir un darbojās. Tad visas tie labumi, kas pienākas zeltas, bronzas un sudraba klieniem, visi turpat ir un nekur viņi nav citur nonākuši. Bet es gribētu teikt, ziniet, ir tā atklāsme ir tāda, saprotiet, tā ēnu ekonomika, viņa jau nepastāv tur ārā, viņa jau pastāv šeit. Un katrs grieziens ir grieziens pat dzīvot. Tas jau nav, mēs jau te teoretizējam. Oi, ka atnāks kaut kāda ēnu ekonomikas mazināšanas pasākumi. Mēs, kas ir ēnu ekonomikas mazināšanas pasākums, tas ir tas, kas jums nepatīk. Ja? Tas ir tas, ko atnāk valsts ieņēmuma dienas, saka, tev ir jāsamaksā lielāki nodokļi. Tas ir viens no. Es par kukuļiem tiešām esmu ļoti pārsteigts šobrīd ar visu to, kas ir noticis tīri no tajā korupcijas apkarošanas ziņā, arī ar manu tur rādību. Stabilitāte, jā, tur nav nekādība. Jāsaka tā, bet viņš ir daudz paaugstu pie tā, ka var redzēt, ka par kukuļu došanu un ņemšanu var dabūt reāli cietumsodu 4 gadus cietumā. Jā. Var arī nedabūt. Tur, bet var dabūt. Un tad es vienkārši par to... Tad visu jāsamaksā, tad tikai nebūs cietums. Jā. Nu, lūk, bet tā kā man tas vēlreiz atgādinājums, mēs nevajag teoretizēt, vajag skatīties katram pašam sevi. Mēs esam apakaļ tagad tajā, ko es bišu apcirtu tajā epizodē par valsts ieņēmumu dienestu. Nu, nevajag teoretizēt, pašiem sāp, tas jau tas, kas jums nekad nepatiks un tā tālāk. Pašiem sāp, bet vēlreiz, ieņēmuma dienests nav vienīgais, kas to dara, respektīvi, kas var cīnīties. Papildus lietas ir birokrātija, un tā ir nodokļu samaksāšanas veids, un otra lieta ir birokrātija, lai izdarītu godprātīgi. Nodokļu samaksāšanas veids tie noteikti ir mazie uzņēmumi tam līdzīgi,
Otra lieta ir konkurētspēja, kas ir tie produktīvie eksportspējīgie. Un trešā lieta, lai lētāk ir darīt nepareizi un nelegāli. Lētāk. Vienkārši tī praktiski lētāk, ātrāk, kad vai būvniecībā. Nu, kāpēc darīt legāli, ja var izdarīt ātrāk un lētāk? Un ja mēs nemazinām birokrātiju, mazs piemērs, mēs ar ekonomikas ministriju kopā gatavojām vairāk kā pusgadu aprakstu, kā nogriezt vienu nelegālu būvniecības vadu. Esam tikuši līdz tam, ka beidzot viņš ir uz 8 lapām, un tātad pajautājot, vai to var uzzīmēt kā procesu, kas ir jādara, principā neviens nevar. Tad jautājums ir par to, ka nu tak, lai viņi paliek, lai viņi tur ir. Un tas ir ar virkni lietām līdzīgi ir par maziem uzņēmumiem un tiem 8 maziem režīmiem, IN režīmiem. Tur 6, 7, 8 režīmi, kas nabaga vidām ir jāadministrē, kas ir dārgi, kas ir sarežģīti, kur var kļūdīties. Mēs sakam, maksimāli apliekam viņus visus kopā vienā, mazinām to, lai var to izmantot negodprātīgi, un ļaujam maziem, tiešām maziem godprātīgiem pa vienam cilvēkam darboties. Un tā ir tā otra birokrātija. Trešā ir konkurētspēja. Labi, bet ir birokrātija un vienalga ir gan Latgalē, gan Rīgā, un jebkur ir cilvēki, kas ar to birokrātiju cīnās un maksā nodokļus, un ir cilvēki, kas cīnās un nemaksā nodokļus. Jautājums, cik lielā mērā tas biznesa vide var kaut ko izstumt, vai arī nelielosim ilūzijas, ka biznesa vide katrs domā par savu kreklu un nemēģinās sākt apkarot viens otru. Nu, te es lēnām soli pa solim nonāku līdz labā vārdā ziņošanas un sliktā vārdā stučīšanas kultūrai, kas varētu būt sastāvdaļa. Tā varētu būt sastāvdaļa, bet, protams, teiksim, savstarpēji uzņēmēji ja, cenšas arī, teiksim, šo lietu risināt. Ja, teiksim, ja ir man kā ģenerāla uzņēmējam, piemēram, ir arī atbildība par to, ko manā būvlākumā dara apakšuzņēmēji, ja, tad, protams, ka manās interesēs ir, lai viņi ievēro ja, šos te visus noteikumus, ja, jo man arī ir sots. Ja. Administratīvie sodi ir milzīgi ja, par šiem pārkāpumiem. Ja. Un, apgalvojums par to, ka tas ir lētāk, ja, nu, tas ir tā. Ja tevi nepieķer, tad ir lētāk. Ja, bet ja pieķer, tad nu, faktiski atsevišķos gadījumos tās var būt arī biznesa beigas. Ja. Tā kā es teiktu drīzāk, ja šeit ir jāatrod tas balans ja, starp pātagu un motivāciju samaksāt. Ja. Tas ir, kas attiecās par konkrētu nozari, bet par motivāciju maksāt nodokļus, kopumā, ja, tas ir cits stāsts, ja. Te ir drīzāk jādomā, ja, kādēļ mēs, nu, vispār kā sabiedrība vēlamies, ja, šos nodokļus maksāt un cik mēs esam par to laimīgi, ja. Nu, nav jau vienas vidējā sabiedrības, ir dažādas grupas, tāpēc es jautāju, vai vieni var otrus uzņēmēji, es domāju, ka nebija sajūsmā par saimas lēmumu, ja, attiecībā par brīvdienu, ja, jo mēs šo palīdzību apmaksājām, ja, un protams, kad darba ņēmēji ir laimīgi, ja, bet nu kaut kur no kaut kurienes, ja šie līdzekļi būs jāņem. Ja? Un, protams, par šādiem, nu, varētu teikt, bezatbildīgiem lēmumiem, nu, te ir daudz ko runāt. Ja? Te būs vēl analīze, ka tās lēmas paģiris pāris. Šis strīds ja? Ir bezgalīgs, droši vien, par to, vai vajadzēja brīvdienu lemt vai nevajadzēja. Tur mēs vienu taisnību nē. Ir cits skats par to, ko iekšējā paškontrolē vienam par otru skatīšanās uz pirkstiem vai uz jebko citu var vai nevar veicināt. Nu, ir divi aspekti. Es runāju par Latgali un vieglās rūpniecības nozari. Varu teikt, jā, asociācija ir tā, kura ļoti labi pārzina savus biedrus un pārzina, vai maksā vai nemaksā, un nu, diezgan detalizēti. Šī kultūra ziņot nav. Taču iekšējā, nu, tomēr ir priekšroka tiem, kuri, nu, tiem, tie, kuri ir baltie, tiem tiek doti labāki, varbūt līgumi, varbūt piedāvājumi un tiek, teiksim, virzīti un atbalstīti. Varbūt, kad iespējams tur var darīt vairāk. Taču es gribu minēt Latgales situāciju un tiešām nezinu, neredzu šodienas pētījumā Latgali. Es atceros, ka viņi izskatījās diezgan laba agrāk, taču es šeit esmu atbraukusi ar tādu nelabu sajūtu, jo ticība valstī, ticība valsts struktūrām, manuprāt, iet uz leju. Valsts struktūrām, tā kā universāli. Jā, universāli, jā. Tur ir apmēram tā Rīga.
Rīga, ja, ļaunā Rīga, un kāpēc mums Rīgai būtu jāmaksā. Šī kultūra, manuprāt, aug augumā, un nu, neredzu, ka mums būtu atbildes uz to. Ja, tā ir daudzu individuālu cilvēku kopēja sajūta, kuru mēs nevaram apkopot, piemēram, nozares asociācijā. Ja. Divu valsts struktūru vadītāji, ir kaut kas, ko teikt, ka šāda noskaņa vairojās? Es esmu parasti ļoti piesardzīga ar dažādiem minējumiem, kas nāk, nu, kuram man nav pierādījumi. Ja, šajā gadījumā es, šeit mēs apspriežam Saukskungs pētījums, kas ir pētījums. Es gribētu teikt to, ka, ja mēs skatāmies vispār uz mūsu izlīdzināšanas fondu, ja, tātad, ja mēs skatāmies, kā veidojas pašvaldību ieņēmumi, un es domāju, politiķi daudz par to arī runājuši, un arī tagad ir priekšlikumi, nu, tā pārdala jau notiek visu laiku. Jāsaka tā, kurš kuram maksā, tas droši vien ir cits stāsts. Es domāju, ka ļoti būtiski, ka tā uzņēmēji spēj un var uz vietām arī radīt savu ekosistēmu un normāli saimniekot, jo es tiešām varu teikt, ka nodokļi visā valstī ir vienādi, ceļi labāki, sliktāki, tas ir arī cits stāsts, bet šajā gadījumā es tādu reģionālo dalījumu tīri neredzētu, jo lielākā ēnu ekonomika ir kur Rīgā. Kā vienmēr, un ne jau tāpēc, ka nabadzība būtu, nevis tāpēc, ka nebūtu apgrozība, nebūtu tas lielākā ēnu ekonomika, es tiešām pastījos, nebija tas slaids klāt, bet es viņu redzēju, kā vienmēr lielākā ēnu ekonomika vienmēr ir Rīgā. Stukankungs, ir kaut kas par šo tēmu? Tas viss ir logiski, ja cilvēkiem labklājība, labsajūta ir mazinājusies, ja cenas aug, reitini milzīgi, kur tad būs atbalsts taisamai Rīgai? Nebūs, jo Rīga visi iestādes. Es gribētu pieminēt, ka mums arī, jūs pareizi domburkumi pats pateicāt, mums jāmaina arī tā kultūra par zemākās cenas jautājumu. Šobrīd valsts pasūtītājs, valsts kā pasūtītājs stimulē ēnu ekonomiku. Ļoti labs piemērs ir servisa sektors. Man pašam nāks redzēt, ka darba stundas cena pašizmaksa 43-50 eiro, bet valsts pasūtījumos figurē darba stundas cena 8, 12, 13 eiro. Tā ir problēma, un mēs pat Aloņi kungs iepriekš teica, ka šo novērš nomaksāto nodokļu kritērijas iepirkumā. Bet servis pat nav ilgs nevienā servis nav ilgs pat nevienā plāna punktā, viņš ir izņemts kā prioritāte ārā, kuras slēpjas 154 miljonu gadā. 154 miljonu gadā, un mēs viņu neieliekam kā prioritāti. Man liekas, ka tas ir neloģiski, ka valsts turpina pat pasūtīt. Arī Vitatai skaitā pasūta servisa pakalpojumus, un diemžēl nāks cīnīties ar šādu piedāvājumu tirgu, kuri pilnīgi nodokļi izvairīšu. Vits veicina ēnu ekonomiku servisa jomā. Tā, to mēs tikko dzirdējām. Kulvar kungs, es domāju, protams, neesmu pārbaudījis katru iepirkumu līgumu mūsu iestādē, bet es esmu pārliecināta, ka vismaz ar nodokļu nomaksu tajos, kur mēs iepērkam, viss ir kārtībā. Tas par to, nu, man ir cita informācija. Tiešām? Tad lūdzu. A prokuratūrai kā? Nē, mēs, starp citu, nesen meklējam servisa pakalpojumus, nu tad man jāparbauda diez vai. Pie manis, pie punkta jums ir griežies gan Liepājas, gan citas pašvaldības, viņas netiek galā ar šo jautājumu. Viņam ir konkurs, kuros uzvar uzņēmumu, un viņi nemaksā nodokļus, viņi nekādi nevar izvarīties no šīs te sadarbības līguma. Viņiem nav citu risinājumu. Un tā mums nav prioritāte. Publisko iepirkumu joma nav pieminēta šajā te valdības rīkojumā, bet viņi noteikti parādīsies tajā plānā. Viņš ir kā horizontālais pasākums, nav gan nosauktas, kā es minēju, parādīsies kādā kontekstā. Kas tad tur būs īsti? Neprecizēšu šobrīd. Strādājam pie konkrētajiem priekšlikumiem. Lūk. Nu, kas vēl bija par valsts ieņēmumu dienestu vai valsts struktūrām, kas ko dara vai nedara? Domāju, varētu būt arī tādi ļoti daži vienkārši instrumenti, ja, ka es nevaru kā piemēru minēt Lats, ko dara ar lauksaimniekiem, ja, kur ir šie sezonas strādnieki, kuriem faktiski nopērk tādu vinieti, ja, par nostrādāto dienu, ja, samaksāto nodokli. Ja. Līdz ar to, teiksim, kaut kur atsevišķos segmentos, ja, arī šis varētu būt, piemēram, ļoti labs instruments, kas būtu ieviešanas. Ja. Tātad ļoti vienkārši tu kā privāts pasūtītājs tev atnāks strādnieks izremontēt, ja, tur māju, ja, un teiksim, hops, ja, nomaksā vienkāršā veidā pa to dienu, ja, nodokli pa konkrēto cilvēku, ja, un lietu darīt. Ja. Tā kā šeit nav runa varbūt pa summām, bet tieši pa šo vienkāršību. Nu, tā, lai instrumenti ir, lai katram tas ir pieejams, un to var ātri vienkārši izdarīt.
jā, runājot par pa sīko biznesu, faktiski es atminos, ka 3 gadi atpakaļ, 4, mēs te runājam, ka faktiski milzīga problēma ar ekonomikai ir visi tie daudzie sīkie režīmi, tur mikrouzņēmumi, nodokļu režīms un patentu maksas un tamlīdzīgi. Virkun teica, ka nu, principā, ja šito kaut kā atrisinās, tad būs tā kā viss kārtībā. Nu, šodien mēs visi tie lēmumi ir tā kā vairāk vai mazāk pieņemti. Patentu maksātāji mums ir tur palikuši varbūt daži pensionāri un kaut kas tamlīdzīgs, kas vispār drīkst izmantot. Ja mikro uzņēmumu nodokļu maksātājs, es domāju, mēs pēc 2 gadiem varēsim tev uz studiju visu nu, personīgi uzaicināt. Ja? Un tie, kā viņš saucās, tas darījuma konta maksātāji laikam ir 50. Ko es gribu pateikt? Mēs esam visu šos vētrainos pasākumus sekmīgi realizējuši. Principā mums redzētu būt laimē pilnībā attiecībā uz sīkā biznesa ēnu ekonomikas jomu. Kā mums ir? Stukānu kungu vārdiem stabilitāte. Nu, tā stabilitāte, nu tāda vēl aizvien draņķīga stabilitāte. Ja? Nu, Acīm, no tā redzam, secinām ko? Secinām to, ka faktiski tas, ko mēs esam gadiem skandinājuši, sīkajam biznesam ir vajadzīgs adekvāts, vienkāršs, piemērots nodokļu režīms, un kamēr tāda nebūs, sīkais biznes būs ēnās ļoti ilgi. Piekrītat? Šobrīd nav. Ja ienākumi neatbilst izdevumiem, tur viss ir vienkārši. Kāpēc tad mēs runājam, jūs negribat runāt par šo deklarēšanos? Ne jau, ka cilvēkam vajadzētu kaut ko darīt, bet pietiek to ar to, ka viņš pasaka, jā, tikai tas. Un to, ko es runātu par remontiem, nu jūs nopietni runājat par tiem, kur dzīvokli kaut ko paremontē, tur būs eno ekonomikas risinājums. Nu absurds tas nekad nebūs, ne, tas jo absurds. Ne jau šie apjomi, bet... Arī tas, kurš atnāk un izremonta dzīvokli, ja viņam nav ienākumu, bet viņš katru gadu brauc kaut kur atpūsties un legāli samaksā iztērē, nu tad ko vēl vajag pierādīt? Nu tad ļoti elementārs līdzeklis, jo vēlreiz ir jākontrolē šī skaidra nauda, ne jau tas, kas ir caur kontiem. Un tur ļoti vienkārši izdevumu un ienākumu daļu vidam ir attiecīgi, nu mēs citreiz prasam arī fiziskas personas auditu, viss ļoti skaisti saliekas. Nepretojas visi. Labi, vispirms Abalinkungs saka, ka par apskapu nav absurds, jā. Izstrīdamies par šī to, ir vai nav absurds? Latvijā ir apmēram 6000 būkomersantu. Jā. No tiem apmēram 1700 strādā tajā segmentā, kas ir elektroniskās darba laika uzskaits tajā tvērumā, jā. Tas ir virs 350000 līgumi. Savukārt, apmēram 3000, tātad puse no visiem būkomersantiem pēc ienākuma deklarācijām var redzēt, ja, ka ir pēc gada deklarācijām var redzēt, ka ir vismaz virs 500000, ja viņiem ir apgrozījums būvniecībā, ja. Tātad kaut kur šī puse paliek. Kur viņi ir, ja? Tātad vismaz puse no būkomersantiem kaut kādos segmentos strādā, ja? un šī nauda neparādās, ja? Tā kā nav gluži vienkārši, ja? Un vēl, tas ir komersants, tas ir jautājums par naudas apjomu, jo saprot, Stukāna kunga replikā bija vairāk par naudas apjomu. Jā, bet nu tad bet kur mēs skatāmies, mēs gribam meklēt tur, kur ir gaišāks vai tur, kur tiešām tās ēnas ir, ja? Es saprotu, ka tas otrs variants ir daudz grūtāks, ja? Tur ir grūtāk atrast, tāpēc ka tur ir tumšs, ja? Viņi nav Nav redzam, jā. Ir, nu, tur nav. Ja, nu, es nezinu, man ir tikai alga un nekas vairāk. Nu, man neuztrauc kaut vai katru mēnesi deklarāciju. Nu, tāpat arī jebkuram citam. Ne, nu, ja tev ir oficiāli ienākumi, kur tā problēma? Man nav problēma nodeklarēties. Jautājums ir, ko tas dos? Ja? Tas tā dos ir tā milzīgu informāciju. Mēs redzēsim reālu naudas apjomu, kas apgroz, un analitiska veida mēs varēsim ar mākslīgu intelektu jau uzreiz sašaurināt tas jomas, kur mums vajadzētu apskatīties. Bet vai tiešām Talējas ielas serveros tur informācija nav pietiekama jau, lai varētu šādu analīzi izdarīt? Skaidrs, ka nav pietiekama. No, es eju uz veikalu un cilvēks stāv rinda un maksā iekšā bankomātos un neko nevar ar viņiem darīt. Bet tas tikai novērojam situāciju. Gudīgi, un naudas apjomu jūs taču redzat no nodeklarētajām algām. Un salīdzināt, tie... no tātad, ja izdevumi ir lielāki, viņi jau ir nodeklarēts. Darba devējs nodeklarējis augu vesels, cik bija miljonu cilvēku deklarēja. Nav runa par to, ka to nevajadzētu varbūt arī ieviest. Bet jautājums ir par to, kāds tieši būs efekts. Ja ir vajadzīgs šobrīd efekts par to, ka visa mana vidā nodeklarētā nauda no darba devēja ir man legāli ienākumu, man nekādu citi nav,
nu tad tas nav deklarēšanās jautājums, tas ir viena likuma grozījuma jautājums. Tieši tā. Ļaujiet man vēl 5 minūtes vēl vienam citam jautājumam pievērst un iedodiet savas versijas. Tad, nu, ēnu ekonomika tas nav tikai privātais sektors. Ēnu ekonomika tas var būt valsts amatpersonas un politiķi, un ja mēs runājam par korupciju, tad bez korupcijas droši vien ēnu ekonomika šitā uzplaukt, kā Saukskungs pēta, nevarētu. Jautājums ir par deklarēšanos un varbūt vēl kaut ko, kas saistās ar valsts amatpersonām. Ja jūs zināt par ārzem braucieniem, nu, ārzem brauciens, tas ir sieva, tas ir bērni, tā ir ģimene, tur kaut kas uz vecākiem, kaut kas uz brāļiem, māsām, vai mums šajā, un amatpersonu aizpilda savu smuko deklarāciju un viss kārtībā, vai mums šajā jomā nav caurumi, kurus vajadzētu taisīt cieti? Nu, es personīgi uzskatu, ka šobrīd ir jautājums par iepirkumiem. Attiecīgus, nu, diemžēl atkal tikai patagu, es esmu aizsūts ministru prezidentam mēnesi atpakaļ saistībā ar iepirkumu sistēmu, kriminālu likumam, lai mums būtu elementāri arī šai jomā strādāt. Tas būtu viens. Otrais... Piedošana, bet elementāri ko, kā strādāt? Nu, lai varētu bez nepieciešamības pierādīt, nodarīt to zaudējumu, nu, tur juridiskas nienases. Okay. Bet vēl viens moments, žēl, kā aizgāja ministri, pavisam nesen apstiprināja korupcijas apkarošanas plānu. Un viens no punktiem bija tieši saistīts ar šiem maziem iepirkumiem līdz 10 000, nu, valdība neatbalstīja. Tas arī ir tur... Jūs teicat pašvaldības. Pašvaldība, un tikko kolēģi stāstīja, sadala ceļa remontu 10 posmus līdz 10 000, un katras dabūja bez jebkādiem konkursiem, un tur arī apgrozas šie līdzekļi. Nu, redziet, runā vieno, tad, kad nāk konkrēts priešlikums, ka rekur tas pilnībā izslēdz, jo ne jau uzņēmējiem mēs tur prasījām likt kaut kādu papildus uzdevumu. Mēs prasījām, lai valsts iestādes visu attiecīgi arī ievada elektroniski katru šo līgumu, lai viss var analizēt. Atkal neatbalstiet, teica, vēl vērties. Nu, ar tādu pieeju mēs ļoti ilgi vēl, saka, nu, stāvēsim stabili uz vietas, ja jau mēs tā gribam runāt. Pēlēkās, kundze, tas, ko Stukāna kungs saka, un es arī klausījos to valdības sēdi, kur viņš teica, nu, par to miljardu, kas apgrozās tais mazajos zemsliekšņu iepirkumos, un kur premjers, tur nu, tā kā gribēja neticēt. Nokārtot lietas. Jā, vai tas arī plānojās, ko jūs sakat iepirkuma kontekstā plānā, mainīt šo situāciju zemsliekšņu mazajos iepirkumos? Nebiju pirms tam dzirdējuši šo diskusiju. Paldies, ka pieminējāt. To valdības sēdi ir vērts noklausīties. Tā bija interesanti, jā. Korupcijas apkarošanas plāna pieņemšanas punkts tas bija, jā. Starp citu, paldies, ka pieminējāt. Finanšu ministri, manuprāt, tieši arī bija tā, kura iebilda. Jā, tā ir. Būdams opozīcijas deputāts, bet vadot šo te apakškomisiju, ko jūs redzat paralēli tam, kas notiek valdībā šīs koalīcijas sastāvā vismaz? Ko jūs redzat par darāmu? Pirmām kārtām, es gribu teikt, mērķis no iekšzemes koprodukta procents vai 2%, manuprāt, galvenais, kad ir mērķis. Plāns ir plāns, ar kura palīdzību mēs sasniedzam mērķi. Tas nozīmē, ka mums ir visu laiku paralēli jākontrolē mērķi sasniegšanu. Ja plānā kaut kas nestrādā, plāns ir jāmaina. Un jāiet, lai beidzot mēs nevis rakstītu plānus, bet sasniegtu to mērķi, un tas ir tas virs uzdevums. Vai tā būs deklarēšanās, vai tas būs nodokļu izmaiņas, kur, protams, man patīk tas, ka šobrīd beidzot mēs ejam kopā, ka tās ir arī kaut kādas nodokļu izmaiņas, vai stimulu virzienā, vai akal, teiksim, kaut kāda ierobežošana virzienā, jo nevar atraut vienu, tas pašas darba algas. Vienalga, tā ir Latgale, Zemgale, Kurzeme, darba alga jau tev ir jānopelna. Skatamies, ko dara mūsu kaimiņi. Igauņu ceļu PVN no 20 uz 22, tai skaitā viesmīlībai, noņem nost samazināto. Izlīdzina iedzīvotā ienākuma nodokli, bet tai pašā laikā viņi stimulē, viņi ceļ neaplikumumu minimumu, kas dod arī daudziem to iespēju jau samaksāt. Līdz ar to, man liekas, ir jāskatās, nezinu,
piesaistam mākslīgos intelektus vai vienalga ko klāt, bet tas viss ir jāskatās horizontāli un tie jautājumi jāliek kopā. Viena deklarēšanās vai viens tur skaidrās naudas tikai maksāšana, viņš nedos to. Nu, kā tā netīrā nauda sēdē, tā viņa sēdēs. Nu, vienalga, vai tās deklarācijas ir vai nav. Tad mums ir jāizvērtē mājasaimniecības kopējie ienākumi, ja mēs vispār gribam nofiksēt to, cik tu nopelni, cik tu iztērē. Jo jāskatās, ka ir mājasaimniecības griezumā. Es nezinu, kāds resurs ir jāiesaist, lai katru ikvienu un katru pirkumu, katru čeku, es nezinu, ko vispār nokontrolētu. Nu, nav tāda resursa. Kas ir jūsu Jaugaļkungs atbilde, ka viena liela daļa, es neteiktu, ka visi, bet viena liela daļa skatās uz visu šo caur prizmu jūs tur saimā, jūs tur valdībā, jūs tur vēl kaut kur. Jūs jau tie lielākie blēži esat, nu, kāpēc mums būt maziem godīgajiem? Ko ar to? Droši vien jau tas ir, kad nu, tie kaut kādi stereotipi, kas ir sabiedrībā kopumā ieviesušies ar to, ka politiķi nemāk savus lēmumus, iespējams dažbrīd izskaidrot. Dažbrīd ir pieņemti teiksim, lēmumi, kas īsti nestrādā, tikai sarežģīs šo dzīvi, normatīvisms, kas ar katru gadu ar vien vairāk pieaug. Nu, tas nav tikai pie mums, droši vien ar visā Eiropas Savienībā, un līdz ar to pie mums arī pieaug tas normatīvisms. Eiropa sen jau runā par to normatīvismu mazināšanu, normatīvu aktu konsolidēšanu. Nu, arī mums nu, nevar izraut no tā plāna ārā tikai vienu, tagad mums rīt uz pusdienas laiku notiksies brīnumu, nē, ekonomika mums nebūs. Nu, tā nav. Tie vairāk pakārtoti jautājumi, gan kas sarežģīt dzīvi, un kur, protams, ir jābūt arī kaut kādiem sodiem par to, ka tu neiekļaujies tā, kā visi dara pareizi. Nu, man liekas, tā kaut kā. Mums ir pēdējā 10 minūtes palikusi. Nu, mēģinām kaut ko rezumēt vienā vai citā virzienā. Es gribētu lūgt Enziņa kungu un Saukas kungu iesākt šo 10 minūtes rezumēšanos. Un viena lieta, ko es varbūt gribu vēl pieminēt, vai jums ir jebkuram atbildi, es nezinu, bet man liekas tas uzmanības vērts. Tabuliņa, kur cits starp atrodam Finanšu ministrijas lapā publicētajā profesora Šneidera nu, vienā no publikācijām par ēnu ekonomikas skaitļiem, kas rāda no 2003. Līdz 2021. Gadam tos skaitļus. Un tur ir interesanti pastīties visas Eiropas griezumā, ka ir valstis, kuras ir ļoti nodzinušas uz leju ēnu ekonomiku. Nu tā, ka ļoti. Nu, teiksim, Dānija ir nodzinusi pa 45%. Viņiem arī bija 2003. Gadā 12%. Ja? Zviedrijai bija 18,6%. Ja? Nu, tā salīdzinoši mēs pirms dažiem gadiem tur pat vien bija. Tagad viņiem ir 11%. Dānija ir 9,6%. Un citas valstis nē. Un citās valstīs ir tas samazinājums ir mazāks. Varbūt arī kaut kādi viedokļi, nu mēs nepieminam tad īpaši daudz citu valsts, neskaitot varbūt drusku kaimiņus, varbūt, ka ir vēl kaut kādas mācības, uz kurien iet vai neiet. Bet jebkurā gadījumā, Enziņa kungs, sākam rezumējumu, kas mums te izskanēja un kas mums paliek nu, kaut kāds kontrola punkts, domājot, ka nevis pēc gada tikai ir nākamais ēnu ekonomikas indeks, bet pēc pāris mēnešiem ir ēnu ekonomikas apkarošanas plāns uz valdību. Es nezinu, vai es varēšu tādu optimismu pēc šodienas diskusijas. Diemžēl šodien arī nu, bija tipisks piemērs, ka ministriem bija jāaiziet. Nu, kaut kā vienmēr tā sanāk, ka tajā brīdī, kad mēs runājam par ēnu ekonomiku, tur ir kaut kas svarīgāks un tas lielais jautājums ir un paliek, ka ir vai nav ēnu ekonomika pietiekama augstas prioritātes pasākumus Latvijā. Ja? Man godīgi sakot brīžiem rodās šaubas par to. Tā ir pirmā lieta. Otrā lieta, manuprāt, arī šodien sarunā mēs vairāk runājam tiešām par dažādiem nu, apkarošanas pasākumiem, vai, nu, bet ļoti maz par to cēloņu sadaļu. Un tas jautājums, kā galu beigās mēs redzēsim šajā te plānā, cik daudz tur būs tie cēloņu tēmas. Un te ir uz galda ļoti konkrēta priekšlikuma būvniecības jomā. Tas, ko ekonomikas ministri arī pieteica, proti, nu dabiski, ja iedzīvotājs, kurš remontē mājās kaut ko taisa, ja viņš varēs saņemt ienākumu nodokļu atvieglojumu par to, ka viņš kaut ko tur mājās ir remontējis, nu kaut kādā brīdī viņš tam meistaram, kas atnāks, tad klausies, tu man vari tur kvīti izrakstīt vai čeku vai kaut ko, ja? Nu, tas starp citu ir Skandināvijas piemērs. Tas jau nav tā, ka mēs būtu šeit izdomājuši. Skandināvi to dara ļoti sen, un mēs redzam, ka tie cipari viņiem tā skaitā ir ļoti, ļoti labi. Un tā varētu turpināt un turpināt pa dažādām jomām. Tā kā tā ir tā cēloņa sadaļa, un
Nu, un visu beidzot es teiktu, nu, ja mēs īsti nezinām, kā mazināt, nu, tad vismaz neveicinām. Arī tas jau būs ļoti daudz. Mēs te vēl nesen lēmām, ka forši mēs iedosim valsts atbalstu, tas nekas, ka pirks malku bez čeka, ja? Nu, piemēram, pēc. Un tā tālāk, un tā joprojām. Profesors, ko saka? Profesors ir pierakstījis ļoti līdzīgas atslēgas vārdus, ko LTRK ģenerāldirektors saka. Tiešām te bija diezgan daudz debats par tādām diezgan sīkām lietām, kur es aicinātu nebraukt iekšā. Nu, piemēram, tas malks piemērtājs, ja man ir Jāni tieši pierakstīts. Bija liels izbrīns, ej, malku pērk bez čeka. Labrīt, nu jūs ko? Jums kādiem ir liels brīnums, kad visi, es domāju, arī šeit klātesošie, kuriem ir mājas vai dzīvokļi, remontē bez PVN savas mājas vai dzīvokļus, nu loģiski pa lielam visi to dara. Tāpēc, kad, nu števiši, kas nav uzņēma, cik nodokļos cilvēks ir samaksājis, un tad vēl aplikt, tad jau kādi tie lauki izskatīsies, ja visi to darīs. Nu, tur nav jāiet, jā. Tā nav vieta, kur ķert. Drīzāk vajadzētu apzināties to, ko arī viens uzņēmējs tajā pašā TVnet portāla diskusijā pieminēja, ka mēs jau Latvijas bankās pat netaisam vairs nekādas kontas. Jūs nemaz nedomājat, ja? Tā kā jūs nemaz neceriet, kad jūs daudz ko zinat par to, kas Nu, vai tas ir liels procents, kas notiek? Es domāju, ka ir liels procents. Te var parunāt. Bet par to darāmo, man liekas, ka te ir... Pirmkārt, mums ir jāapzinās, kad ēna ekonomikā, tā kā mēs viņu mērām, mēs definējam ēna ekonomiku kā uzņēmumu, kas ir reģistrēti, kuri nodarbojas ar legāliem pakalpojumiem un ražošanu, preču piegādi, bet ir daļai ēnās. Tātad tieši kā Jaunzemes kundze teica, kur griež, tur sāp. Tie ir reāli cilvēki, kas taisa to naudu. Mēs te vien daļu viņus pārdalām, bet viņi ir tie, kas viņu veido. Neapkarojam viņus. Otra lieta, par ko daudz tika runāts par valsts pārvaldes kapacitātes celšanu, kas ir būtiska, ir tiešām svarīgi koordinēt šos te pasākumus, ir ļoti būtiski apmainīties ar datiem. Tam jāstrādā ir kā mehānismi. Iedomājieties privātajā uzņēmumā vairāk departamenti uzņēmums, kas strādā atraut viens no otra un grib sasniegt vienu mērķi tur eksports. Bet nu, tas nav reāli. Valsts, diemžēl, ēna ekonomikas mazināšanā tā dara. Bet pēdējā lieta, un te man žāk, ka Kariņkungs nav klāt, varētu ar viņu padiskutēt. Kariņkungs, piemēram, ir publiski teicis, mēs neieguldīsim, negribam ieguldīt veselībā, tāpēc, ka sistēma nav sakārtota. Mēs esam dzirdējuši izglītībā un zinātnē līdzīgi. Kad jūs sakārtosiet to sistēmu, tad mēs jums dosim naudu. Uzņēmēji saka, cik es esmu runājis arī privāti, un ko mēs redzam, uzņēmēji saka tieši to pašu. Kamēr jūs nemācēsiet efektīvi tos nodokļus izmantot, mēs jums nekādas nodokļus nemaksāsim. Un kamēr šis te nemainīsies, akadēmiskajā vidē jautājums nav, kāpēc uzņēmumi nemaksā nodokļus. Jautājums ir, kāpēc maksā nodokļus. Jūs nepiespiedīsiet viss. Un tās nav tās sīkas lietas. Un par to mēs, nu, diemžēl mēs šodien diskutējam. Paldies. Kam vēl ir ko piebilst? Stulbergkungam? Man ir ātri piebilstams. Pirmkārt, es esmu personīgi pilnībā pret nodokļu celšanu. Pirms ir tik liels zilonis telpā. Tie 2,8 miljardi ir tas daudzums, ar kuru jātiek galā. Tur ir tas resurs pieejams. Vēl, manuprāt, ļoti labam priekšlikumam jābūt tādam, un es labprāt to virzītu, ka visi valsts pasūtījumi būtu balstīti ar kritēriju par nodokļu nomaksu. Un tad cena. Tad, ja balstam tos uzņēmējus, kas reāli maksā nodokļus, nevis otrādāk. Cena, un pēc tam viņi nemaksā. Manuprāt, tā būtu fundamentāla lieta, ko vajadzētu pamainīt. Tad nodokļi grieztos atpakaļ, ja tieši pati valsts atgūt. Un viens liels jautājums. Kur var iegūt tik daudz melno naudu? Tie caurumi, kur jāmeklē, kur tad viņu reāli iegūst to miljārdu, tad, ja mēs aizpraudīsim tos caurumus ciet un paliks arvien grūtāk to izdarīt, tad jau tas arī mazinās tieši to, nevis ķert katru individuāli atsevišķi. Nu, un jā, nu, izmantojam datus. Mēs ar datiem ļoti maz strādājam, pārāk maz ir saistīti šie datu informācija. Stukankungs, kas jūs rezumē šai sarunai? Nu, mana punktā mēs darām visu, lai tas nebūtu izdevīgi, lai nebūtu tas, ka tas atmaksājas. Un šeit, ja kaut kas nav nomaksāts, tad attiecīgi viss tiek noristēts, tiek bargi sodi un tā tālāk. Un otrais moments, nu, vēlreiz gribu pateikt.
nu, ir jārunā vai ir jāmeklē iemesli, lai mēs varētu ierobežot vai vismaz redzēt. Un šeit piekrītu, mums jau vajag datus, lai mēs varētu redzēt naudas plūsmas, naudas apgrozījumu, jo tas miljards tieši tā, viņš kaut kur tas šeit ir. Un tāpēc nav jāuztraucas vēlreiz, ka cilvēkam būtu jāapstiprina, ka es esmu godīgs un viss. Ar pārēju tad datu analīzi varētu tikt galā. Bet ir jādod šī data, jo daudz tomēr ir ārpus šīs uzskaites. Jaunzemes kundze, jūsu pilnvaru termiņa pēdējā gadā. Es pieminēšu, kāds ir skats. Nu, es gribētu teikt tā, ka es turpināšu cīnīties, godīgi sakot, par to, lai tās inovācijas, kuras es iecerējis, tomēr dienas gaismu ieraudzīs, ko to arī pēdējā gadā varbūt pēc manis. Un es saprotu, ka tagad Auguļa kungam ir nodota tā lāpa jā, ar tiem pasākumiem, kurus tā kā budžeta komisija skatīs Auguļa komisija, domāju, reitingi ir. Tas, kas mums ir jāievieš, un es ceru, ka viņi izkustēsies, jo šobrīd viņi ir iestrēguši budžeta komisijā, un es ļoti ceru, ka viņi līdz jāņem tiks pieņemti, jo viss tas, ko Rītiņas kundze teica par aprobāciju, man jāsaka milzīgs paldies restorānu viesnes asociācijai, kas ir gatava nākt pilotēties, un apsargi ir gatava nākt pilotēties, jo viņi pat bija optimistiskāki kā mēs attiecībā, jo viņi teica, ka mēs vēl esam piesardzīgtais datos. Un tāpēc es gribētu teikt, ka tie dati jau ir, viņi ir pieejami, ņemiet viņus pretīm. Un jāsaka tā, valsts ieņēmuma dienas ir investējis tie analītikas kapacitātē, un te jau sen jau nedala summas ar skaitļiem, tie ir pavisam citi algoritmi. Ja? Mums ir ļoti augstā līmenī tā pratība, un tu apliecināji arī gan ekonomikas fakultātes dekāns, gan nu, tā kā ņemiet pretī un lietojiet, tikai nevajag teikt tā, nepatīk man tā bildīte, viss ir garām. Tā tas nav, tāpēc es gribētu teikt, ka tā dzīve, diemžēl, nav tik rožaina, pat lai vai kā mēs tās bildītes mainītu, viņa nav rožaina. Es saku tā diagnoze no manas puses un to, ko es esmu sapratusi, jo ieņēma dienas, tas ir kā pie daktera. Tu ieraugi ļoti daudzas neglītas lietas. Un man ir ļoti skumji klausīties reizēm, ko es zinu, kur ir tas nesmukumiņš, jā, un tas tiek pagriezts pilnīgi otrādi, ka valsts ieņēma dienestam, bet pašiem jau uzņēmējiem tie nesmukumiņi. Nebūtu tie nesmukumiņi, mēs droši vien šeit nesēdētu. Nebāšam galvenais galvas smiltīs un patiesībā paskatamies uz to bildi, bildes jau nav. Tā bija tas mūsu izaicinājums. Mēs neviens nezinām vairs to savu bildi, reitingi jau nav. Un nebāšam galvas smiltīs arī tajā ziņā, ko Stukāna kungs korekti pieminēja par iepirkumiem. Nu, ja jau tādu lēmumu priekšlikumu ir bijuši, tad droši vien arī tajā virzienā jāskatās. Un neaizmirstam paskatīties atpakaļ arī uz tiem plāniem, kur visādas sarežģītas normatīvas lietas ir pieņemtas. Jautājums, vai viņas vispār strādā, vai viņas nebūtu jāatmet. Tā ir tā liekā birokrātija, kas ir bijusi. Un, nu, ja tā skaidrā nauda, un patiesībā tas apjoms ir virs 2 miljārdiem ja, kopumā tad dēnās, tad, ja viņi ir, nu, tad droši vien izlikties, ka viņas nav nevajag un ir jāpārliek šī te kā prioritāte drīzāk nekā nodokļu celšana. Vēl kaut kas? Pavisam īsi? Varbūt tāds, es nezinu, es uz ēnu ekonomiku skatos, tā kā tā būtu tāda infekcija, ja, kas ir ārkārtīgi lipīga un kas pielīp no viena cilvēka otram vai no viena uzņēmuma nākamajam. Ja, un viena pagala nedeg. Ja, un tas ir tāds, tā kā tāds liels uguns, kur mēs varam vai nu pielikt ja, tās pagalas vai kaut kādā veidā ņemt ārā. Ja. Un to trendu, ja, kurā virzienā mēs iesim, vai šī ēnu ekonomika kāps vai viņa mazināsies, ja, lielā mērā nosaka šī uzvedība. Ja, kā mēs ap to ugunskuru tur darbojamies. Ja. Un nu, acīm redzām, ja, nu, ir jābūt šeit kaut kādai tādai nu, vispārējai sapratnēji, ja, ka mēs kopīgi sakam, ka paklau, nu, nē, nu, mums ir jāiet ja, tajā mazināšanās virzienā, un tad mēs skatāmies uz otru, jau uz savu konkurentu. Ja, viņš maksā vairāk nodokļus, ja, okay, labi, es arī varu maksāt vairāk nodokļus, ja, vai, un tā tālāk. Ja, un, teiksim, tas ir, tā ir tā, un tad beigās ja mums atliks tikai tādu skaistu uzvaras cepu, kur uzlikt galvā un ekonomika būs samazināta. Nu, nākamā sērija, lai mēs redzētu, kurā virzienā tas ies, būs mirklis, kad valdībā tiks iesniegts projekts 31. jūlijā no Finanšu ministrijas puses, un tad mēs redzēsim, kurā virzienā tas ies. 2 stundas ir pagājušas. Šī bija LTRK un SSE Rīga iniciētā diskusija par ēnu ekonomiku.
grib cīnīties politiķi iestādes vai sabiedrība. Paldies visiem klātesošajiem, kas ieradās. Paldies TVN skatītājiem, kas skatījās. Visu labu!